Super. Mēs sapratām taktisko kļūdu, ka nākamreiz laikam to Teams link uzreiz nevajag sūtīt, jo mēs bijām gaidījuši, ka vairāk būs šeit cilvēki klātienē izmantot iespēju pēc tam vai pa vidu arī pārunāt un pie kafijas un maizītēm padalīties pieredzē, bet lai nu kā tad šoreiz lielākā daļa būs attālināti un nākamreiz noteikti gaidīsim jūs klātienē, jo vietiņas te mums ir. Un, bet jā, tad kārtējā mūsu IT vadītāju fórumu tikšanās, un šodien mums ir tā kā vairākas tēmas, pa kurām mēs gribējām padalīties un arī jums pajautāt, tāpēc mēs ceram, ka būs aktīvi ne tikai tie, kas mēs šeit esam, bet arī jūs, kas attālināti esat, aicinām jūs pievienoties ar saviem jautājumiem, komentāriem, jo šo mēs gribējām veidot arī ne tikai kā informatīvu pasākumu, kur mēs pastāstam kādas lietas, bet arī kur mēs no jums sagaidām atgriezinisko saiti un jūs apsvērums komentārs. Un šodien darba kārtībā mums ir divi tādi pamatjautājumi, un tad ir pie citiem jautājumiem mums arī ir apmēram divas tēmas. Un, protams, ja ir kādas tēmas, kuras jūs no savas puses gribat pieteikt, kuras runāt kādā no nākamām reizēm, vai ir kādi jautājumi par to, kas šobrīd ir aktuāls, tad arī izmantojam šo sadaļu un tajā sadaļā varam pārunāt. Bet šodien tad mums ir inovāciju laboratorija un ar to saistītie jautājumi, kur mums stāsīs Linga Lindenbauma no inovāciju laboratorijas un par to, kādas iespējas ir jums kā iestādēm sadarboties ar Valsts kancelēju, ar inovāciju laboratoriju, lai strādātu pie pakalpojumu redizaina pārveides un tālāk jau ar šo redizainēto pakalpojumu jau pretendētu arī uz finansējumu šai te pakalpojumu digitalizācijai pārveidē jau topošajā ERAF struktūra fondu programmā. Un otrs lielais jautājums būs par arhitektūru. Jūs zinat, šajā nākamā perioda ERAF programmā, kā viens no priekšnosacījumiem, ir šīs te jomu arhitektūru izveides, gan tādas horizontālās, pie kurām vairāk strādā varam ar dāvu un iestādēm atsevišķām, gan arī vertikālās, un tad šodien mēs pastāstīsim vairāk par šo te arhitektūru veidošanas procesu, arī atsevišķām arhitektūrām dosim ieskatu, kur jau, apie kurām jau ir noticis darbs un kuras varētu būt saistīts arī ar jūsu pasākumiem, kurus būtu jāņem vērā tad par arhitektūras procesu piemēriem no varam komandas. Un tad pie dažādi jautājumi mēs gan par e-adresi, gan arī jautājums, ko mēs vēlējāmies jums diskutēt par infrastruktūru. Jūs zinat, ka mums šobrīd saskaņošana iet ministra kabineta noteikumi par vienotā federētā mākoņa, nu pēc vecā nosaukuma šo te regulējumu un paralēli mums ir uzsākušās vai turpinās sarunas arī ar IT nozari industriju par to, cik lielā mērā mēs jau šobrīd kā iestādes esam gatavi un praktizējam izmantot arī privātā sektora infrastruktūras pakalpojumus savu risinājumu darbināšanai, uzturēšanai. Un par šo te mēs vēlamies arī pāris jautājumus arī ar jums padiskutēt. Tā kā es domāju, tad šobrīd mēs iesim uz priekšu ar pirmo jautājumu. Darba grafiks mums ir diezgan saspringts līdz 3:00. Un sāksim ar Valsts kancelēju inovāciju laboratoriju, bet pirms mēs ķeramies pie tā pamatdarbības jautājuma, mēs varētu visu kopā apsveikt mūsu kolēģi Lauru Lindenbergu, arhitektu šodien vārdu dienā. Un sveicam, Lauri! Es neredzu, ja kaut kur ir pieslēdzies arī Norberts no Centrālās statistikas pārvaldes. Norberts, sveicam arī tev vārdu svētkos. Tā. Labi, tad es dodu vārdu. Tā vai tagad man dzirdi? Ir. Lieliski. Labdien vēlreiz, kolēģi, no varam. Man tiešām priekšēji būt. Mans vārds ir Līga Lindenbauma, un es esmu Valsts kancelējas inovācijas laboratorijas projektu vadītāja. Un
Tad tas, ko es darīšu, tā man neiet prezentācija. Tā, varbūt kāds var palīdzēt. Yes, aizgāja. Tātad tas iemesls, kādēļ es esmu šeit, ir pastāstīt par jauno projektu, kas iesākās šogad un turpinās līdz 27. Gada beigām. Tātad tas ir mūsu inovācijas laboratorijas piedāvājums valsts pārvaldes institūcijām, tiešās pārvaldes iestādēm un pašvaldībām piedalīties digitālo pakalpojumu inovācijas sprintos. Un es pieņemu, ka liela daļa no jums varbūt nav dzirdējuši par to, kas ir inovācijas laboratorija un kas ir tas, ko mēs darām. Sākumā es ieskicēšu, kas tad mēs esam, lai jūs saprotat, kas ir tās metodes, ar kurām mēs nodarbojamies. Īsi parādīšu, kas ir inovācijas sprints, uz piemēru, kas ir inovācijas sprints, ko es pati vadīju pirms gada valsts ieņēmuma dienestam un arī bija saistīts ar digitālo vidi, digitālo pakalpojumu. Un tad pašās beigās tad būs tāds īsts kopsavilkums, kas tad ir tas, ko mēs piedāvājam. Un ja jums šis te iespēja piedalīties digitālo pakalpojumu inovācijas sprintos interesē, tad mēs arī gaidīsim jūsu pieteikumus. Bet pirmais, ja mēs domājam, ja mēs domājam par to, kas ir inovācijas publiskajā sektorā, tad šajā gadījumā es nerunāju par kādām tehnoloģiskām inovācijām, kādām industriālām inovācijām. Šajā gadījumā ir stāsts tiešām par jaunām idejām vai jauniem procesiem, kas tad dod vērtību sabiedrībai. Mēs kā publiskais sektors mēs strādājam priekš mūsu iedzīvotājiem un sabiedrības. Un inovācijas laboratorijā tad mēs strādājam ar dažādiem politikas procesiem, produktiem, pakalpojumiem un metodēm, un mēģinam atrast labākos veidus, kā nodrošināt to, ka tas gala produkts, gala risinājums lietotājiem sabiedrībai ir pēc iespējas efektīvāks, kvalitatīvāks. Un tas var būt ļoti dažādos veidos izpausties. Tas var būt ātrāks pakalpojumu process, īsāks, vienkāršāks, vieglāk saprotams. Tas ir atkarīgs no katra pakalpojuma, ar kuru tad strādā. Un, protams, neviena inovācija, nekādi procesi nenotiek tukšā vietā, tad pirmais, lai vispār tās inovācijas varētu notikt, viss sākas ar apzināšanos, ar šo te iniciatīvu. Mūsu gadījumā tas nozīmē to, ka pie mums nāk institūcijas, viņas griežās pie mums ar ideju iesaistīties mūsu procesos, mūsu inovācijas sprintos. Jo mēs, kā inovācija laboratorija, kā šo pakalpojumu sniedzēji, mēs nevaram iet pie institūcijas un teikt, hei, jums kaut kas ir jāizlabo. Šis process sākās no pašas institūcijas. Tā kā mēs zinām, ka ļoti daudz, kas ir saistīts ar organizāciju iekšējo kultūru, tad, lai vispār kaut kāds process notiktu, ir jābūt šai te iniciatīvai no pašas organizācijas puses, tad šī apzināšanās kaut kam ir jānotiek, kaut kam ir jāmainās, kaut kas nestrādā un ir nepieciešams kaut kāds risinājums. Otra lieta, kas ir vajadzīga, ir tad šī te kapacitāte, ir nepieciešama šī te struktūra, cilvēki, kas veic šo te inovāciju vai šo te procesu, jo tas, ko mēs nodrošinām, mēs principā nodrošinām tikai procesu vadību. Šis te pats process, kaut vai dalība inovācijas sprintā, tas ir atkarīgs no pašas institūcijas. Tā kā institūcijai ir jābūt gatava iesaistīties šajā procesā. Tā kā, ja institūcijā nav kapacitātes, nu neviens no malas nenāks un jums šos procesus nekārtos. Un jums ir pašiem jābūt gataviem iesaistīties un veltīt savu laiku un spēkus procesos. Trešā lieta ir koprade. Tā kā mēs publiskajā sektorā veidojam pakalpojumus priekš sabiedrības, tad mēs arī šos sabiedrības locekļus, pakalpojumu, gala lietotājus, arī iesaistītās puses vai citas valsts pārvaldes institūcijas, kas ir iesaistītas kādu pakalpojumu procesa īstenošanā, tad mēs visi kopā sanākam, lai atrastu labākos risinājumus vai jaunos veidus, kā kādu procesu varētu uzlabot. Tātad koprade mēs radām kopā ar lietotājiem,
kopā ar iesaistītajām pusēm, nevis radam tā kā, no augšas kaut kādus risinājumus pēc pieņēmumiem, kādi mums ir par lietotājiem vai par citām iesaistītajām pusēm. Un trešā lieta, kas ir vajadzīga, tā, protams, ir drosme, tā ir līderība, tā ir arī, varētu teikt, tā, šī te mandāta došana no institūcijas vadības puses, ka jā, ka šo procesu ir jāsāk, ka ir jārod kaut kādi jauni veidi, kā darīt ierastās lietas. Un varētu teikt, ka jā, ka tajā vietā, kur visu šīs te četras galvenās sfēras saskarās, tad tajā punktā tad ir iespējama arī kaut kāda pārmaiņa, kāda inovācija. Tas, ko mēs darām, ko mēs izmantojam mūsu metodas, ir tiešām akadēmiski izmēģinātas un pierādītas, un konkrēti šī publiskā sektora inovācijas ekosistēma to ir veidojis un izstrādājis Kristians Bāsons, tāds arī inovāciju laboratoriju veidotājs no Dānijas, tā kā tas, ko mēs darām, varbūt izklausās jocīgi, bet tās ir metodes, kas tiešām arī strādā. Un es parādīšu arī konkrētu piemēru, kā tas izskatās arī dzīvē. Bet domājot vēl par inovāciju laboratoriju, šis te mūsu konkrētais stāsts sākās, mūsu komandas stāsts sākās pirms gada. Tādēļ, ja par mums vēl varbūt nav dzirdēts, tas ir tādēļ, ka ļoti ilgu laiku inovācijas laboratorija bija viena cilvēka iniciatīva, un kā zināms, viens cilvēks neko daudz nevar izdarīt. Šobrīd mēs esam komanda ar 6 cilvēkiem, strādājam savā inovācijas laboratorijā valsts kancelējā. Te jūs redzat arī mūsu kopradas telpu, kur arī notiek visi galvenie kopradas un sadarbības procesi. Un tad, ko mēs darām? Tad pirmā lieta, ko mēs piedāvājam, tie ir inovācijas sprinti. Valsts pārvaldes institūcijas tad šajos sprintos piesakās. Mums parasti ir publiski uzsaukumi, kur var interesanti iesniegt savus piedāvājumus, savas idejas sprintiem, un tad komisija tad izvērtē un tad tās komandas, kuras mēs redzam, ka viņas ir tiešām nobriedušas inovācijas sprintam, tad tās arī tiek izvēlētas sprinta veikšanai. Lai gan mūsu komandā ir arī dizaineri, es pat esmu pakalpojumu dizainere, lielāko daļu sprintu mēs organizējam, tas nozīmē, ka mēs šīm te institūcijām sprinta komandā mēs piemeklējam facilitātors, kas vada visu šo sprinta procesu. Tā kā mēs esam tādi, tā kā varētu teikt, matchmakeri starp publisko sektoru un facilitātoru vai pakalpojumu dizaineri. Facilitātors tad ir, jā, ir atsevišķi cilvēks, kas nav saistīts ar konkrēto sprinta komandu. Viņš nodrošina to, ka viņš vāda visu procesu, un viņam arī ir skats no malas uz šo te jautājumu, kas sprinta laikā tiek risināts. Otrā aktivitāte, ko mēs piedāvājam, ir kapacitātes celšanas aktivitātes, un tās ir dažādi veidi apmācības, kur mēs valsts pārvaldes publiskā sektora darbiniekiem piedāvājam apgūt metodes, ko viņi tad tālāk paši var izmantot jau savās institūcijās. Bieži vien tā schēma ir tāda, ka kāds atnāk uz mūsu inovācijas sprintu, redz, kā šīs metodes strādā un pēc tam piesakās kādām no mūsu mācībām, lai tad varētu šos te procesus tālāk jau īstenot savās institūcijās. Inovācija ekspertu tīkls ir tie cilvēki, kas ir gan piedalījušies mūsu inovācijas sprintos, gan mūsu apmācībās, vai vienkārši publiskā sektora darbinieki, kuri jūt vēlmi iegūt jaunas idejas un jaunas metodes ikdienas darbā. Tad mēs inovācijas ekspertu tīklam rīkojam arī regulārus tikšanās reizes, līdzīgi kā šī reize, kur sanāk kopā interesanti un dalās dažādās aktualitātēs un pieredzes stāstos. Un mēs arī organizējam ikgadējus pieredzes stāstu, pasākumus un dažādas arī publiskas darbnīcas, kur mēs stāstām gan par mūsu īstenotajiem piemēriem inovācijas sprintiem, gan par inovācijām valsts pārvaldē. Un pēdējais, ko mēs darām, ir mēs arī
atsevišķām institūcijām ir sniedzama konsultācijas par inovācijas jautājumiem, par sprintiem vai par citiem jautājumiem, kas ir saistoši. Un kas tad ir inovācijas sprints? Inovācijas sprints ir viena no mūsu galvenajām aktivitātēm, kā mēs īstenojam šīs te pārmaiņas publiskā sektora institūcijās. Tad tas ir tāds iteratīvs dizaina pētniecībā un praksē balstīts kopradis darbnīcas cikls. Un inovācijas sprints ir tāds ļoti tāds koncentrēts veids, kā risināt dažādas ļoti kompleksas problēmas, bieži vien atrast nokartēt, kas tad ir tā īstā problēma, jo bieži vien problēmas atrašana ir viens no galvenajiem, varētu teikt, sprintu izdošanās atslēgām. Un arī tad sprintā tiek arī meklēti šie te risinājumi šo te problēmu pārvarēšanai. Un te ļoti praktisks piemērs, lai saprastu, kā tad tas sprints vispār notiek, kas tur vispār šajā procesā notiek, tad piemēram, inovācijas sprints valsts ieņēma dienestam, ko es vadīju kā facilitātors pirms gada. Tad sprints norisinājās pagājušā gada oktobrī, novembrī inovācijas laboratorijā. Un konkrēti es strādāju ar 15 darbiniekiem no valsts ieņēma dienesta, kurus es sadalīju trīs komandās. Un tad katra komanda strādāja tad izvēlējās katru savu problēmu, kuru viņa vēlējās risināt, un tad radās arī trīs idejas, jeb trīs risinājumi kādām šo komandu atrastajām problēmām. Paralēli es strādāju arī ar lietotājiem, jo, kā es teicu, tad šajos kopradas procesos vienmēr tiek iesaistīti gala lietotāji. Tad tas nodrošina to, ka procesu vai pakalpojumu veidošanā šo te procesu veidotāji nevis balstās savos priekšstatos par to, kas ir vajadzīgs lietotājiem, bet tieši iegūst datus no paša lietotāja, kā viņš kaut kādas lietas dara, kur viņš kaut ko meklē, kur viņš kaut ko nesaprot vai tieši otrādi, kas viņam ir vajadzīgs, lai kāds process būtu viņam piemērotāks un ērtāk lietojams. Te jūs redzat arī attēlus no procesa ar lietotājiem, jāsaka, ka bija nedaudz problemātiski, jo tā kā valsts ieņēma dienas, tie ir tādi sensitīvi dati. Daļa lietotāju nebija arī gatavi iesaistīties ar saviem īstajiem vārdiem, uzvārdiem. Tā kā ir iespējas, ja tas ir nepieciešams, šajos kopradas procesos strādāt arī ar lietotājiem, kur paliek anonīmi, kā jūs to redzat attēlā, tad lietotāji ir aizklājuši savas sejas. Bet tas nemazina šo te kopradas starpnīcu, varētu teikt, vērtību vai datus, kas tiek iegūti no šiem te kopradas procesiem. Sākotnējā problēma, ko valsts ieņēma dienas bija definējis, iesākot sprintu, bija tas, ka bija pamanīts, ka lietotāji bieži izvēlas tiešā kontakta pakalpojumus, piemēram, bieži tiek zvanīts pa telefonu vai rakstīti jautājumi e-pastos, vai arī klienti pat nāk uz klātieni, runāties ar konsultantiem uz vietas. Un tā problēma bija nodefinēta, ka lietotāji vienkārši nezina, kā darbojas tiešsaites sistēma. Sprint sākumā mēs definējām, ka mēs strādāsim ar elektronisko deklarēšanās sistēmu, un process, kuru mēs pētīsim, ar kuru mēs strādāsim, būs gada ienākuma deklarācijas pildīšana. Un mēs šo procesu izvēlējāmies tāpēc, ka tas ir visplašāk izmantotais valsts ieņēmuma dienesta pakalpojums, kuru lieto gada laikā vairāk kā miljonus iedzīvotāji. Tā kā tas ir pakalpojums, kuram ir ļoti liela ietekme uz sabiedrību. Tādēļ mēs konkrēti izvēlējāmies šo te pakalpojumu valsts ieņēmuma dienesta elektroniskajā sistēmā aizpildīt gada ienākuma deklarāciju. Tad izpētes daļā, kas bija mana kā facilitātora daļa, tad es pētīju lietotājus, veidoju lietotāju intervijas, veidoju arī kopradas darbnīcu ar lietotājiem, jūs savu foto attālu redzējāt no iepriekšējā slaida. Tad es mēģināju saprast ne tikai
valsts ieņēmuma dienesta atrastos vai reģistrētos fiksētos datus par to, ko lietotāji saprot vai nesaprot pakalpojumu sniegšanas procesā, bet jautāju konkrēti cilvēkiem, kādas ir viņu pieredzes, ko viņi dara kādus procesus un kur viņi piedzīvo kaut kādas problēmas, neskaidrības vai šaubas un kādēļ tad viņiem rodas šī te nepieciešamība konsultēties kaut kādos tādos tiešos veidos ar valsts ieņēmuma dienestu. Procesā tad problēma tika papildināta, jo beigās izrādījās, ka lietotāji ļoti vienkārši nesaprot šo te valodu, kas tiek izmantota valsts ieņēmuma dienesta komunikācijā ar klientiem. Tad šī valoda bija viņiem nesaprotama gan aprakstos, konkrēti šajā elektroniskajā sistēmā, gan arī e-pastos un vēstulēs. Tad jā, bieži vien šajos inovācijas sprintos problēma, ar kuru varētu teikt, sprintā ienāk kāda komanda, viņa būtiski mainās pēc šīs izpētes daļas, tiek patiesībā saprastas īstais problēmas cēlonis, kur tad ir kaut kāda kļūme vai neskaidrība. Un, lai šo problēmu precīzi nodefinētu, ir nepieciešama šī izpētes daļa, tad miedarba ar lietotājiem, gan intervijas, gan citas kopradas sesijas, tad lai vispār varētu saprast, kas tad ir tā īstā problēma, kas ir jārisina. Un tad, kad ir nodefinēta galvenā problēma, tad jau tiek domāts risinājums. Šajā gadījumā valsts ieņēmuma dienesta komandas, viena no komandām, radīja ideju, ka vajadzētu vienkāršot valodu, kura izmanto valsts ieņēmuma dienesta saziņā ar lietotājiem. Un tā valoda tad, vai vienkāršotā informācija, kas būtu viegli uztverama, nozīmē to, ka jā, ka valoda ir vienkārša, teksti ir īsi, tādi skaidri. Ja ir nepieciešami kādu papildus skaidrojumi, tie nav izvērsti garā tekstā, bet tiek piedāvāti kā linki uz citiem avotiem, uz video resursiem, uz mājaslapu un tā tālāk. Šis risinājums, šī tā ideja tika arī pēc sprinta ieviest arī dzīvē. Mēs šobrīd arī no inovācijas laboratorijas mēs veidzam arī šo te risinājumu monitoringu, veidojam aptauju ar lietotāju, mēģinam tad iegūt kādus vairāk datus, kā tad šis te jaunais risinājums ir dzīvē iegājies un kāda ir lietotāja pieredze, bet tas, ko valsts ieņēmuma dienests jau varēja teikt, ka tad, kad viņi ieviesa šo te vienkāršoto valodas izmantojumu, viņi saņēma tad pēc izsūtītiem vēstulēm 90% šo te vēstuļu saņēmē bija atzīmējuši, ka šo vēstuli, šo informāciju, kas viņiem tika sniegta, ir tiešām viegli patērēt un novērtot to kā izcilu. Plus vēl arī tika saņemts arī daudz pateicības rakstiskā veidā par to, ka šī komunikācija ir uzlabojusies. Un šeit skats uz prototipu, kāds tika radīts inovācijas sprintā, jo viena no lietām, kas notiek sprintā, tad neviena ideja netiek ieviesta dzīvē, pirms viņa nav prototipēta un notestēta ar lietotājiem. Šeit tāda pirmā idejas testēšana, kā aptuveni var izskatīties ziņa pirms šī te vienkāršotās valodas lietojuma vai informācijas lietotājiem, kā viņi varētu izskatīties pēc tam. Un šeit jau ir ieviestais risinājums, kur var redzēt tātad, šo te garo tekstu. Tātad, šī ir bijis vēstule, kas ir tikusi sagatavota uz kādu jautājumu. Un pēc tam kopradas sesijās jau pašā valsts ieņēmuma dienestā jau strādājot ar darbiniekiem un mēģinot atrast veidus, kā informāciju pasniegt īsāk un vienkāršāk un lietotājiem saprotamāk, tika radīta jau tā īsā, saīsinātā, vienkāršotā teksta versija. Tā kā jā, pēc sprinta šajā gadījumā darbs valsts ieņēmuma dienestā turpinājās, tika paši jau valsts ieņēmuma darbinieki veidoja jau savas tādas darbnīcas, kur viņi kopā mēģināja saprast, kādā veidā šos tekstus varētu uzlabot.
Un, lai jūs saprastu, kas notika procesā, kas tad bija tajā inovācijas sprintā, tad inovācijas sprints pamatā balstās uz šiem tad dizaina domāšanas soļiem. Konkrēti dizainas inovācijas sprints, tās šajā gadījumā tās bija 5 darba sesijas, 5 dienas, kuras strādāju ar valsts ieņēmuma dienas darbiniekiem. Un katra diena tika veltīta vienam no dizaina domāšanas soļiem, sākām ar lietotāju izpēti un empatizēšanu, tad saprast lietotāju, kas tad viņam vispār sāp, kā viņš piedzīvo šo gada ienākuma deklarācijas pildīšanu. Tad mēģinājām atrast problēmas, kur tad tieši ir tas galvenais šķērslis, lai process būtu veiksmīgs no paša lietotāja perspektīvas. Tad radījām idejas, viņas arī prototipējām un beigās arī testējām. Paralēli visā šajā procesā, tā kā es sākumā minēju, ir nepieciešama arī kapacitāte no institūcijas, lai iesaistītos šajos procesos. Paši šie te valsts ieņēmuma dienas darbinieki, šīs te komandas, ar kurām strādāja, viņi paši veica visu šo te procesu manā facilitātoru vadībā, bet viņi paši veidoja savu lietotāju personu, kartes, empātiju kartes, definēja problēmas. Paši arī pēc tam radīja idejas un veidoja arī papīra prototipus un arī testēja jau ar lietotājiem. Tā kā šajā te procesā varētu teikt, ka viens tiek uzlabots kāds pakalpojums vai produkts, ko publiskā sektora iestāde piedāvā, otrs ir tas, ka paši darbinieki šajā procesā arī iegūst jau kaut kādas tā kā jaunu skatījumus metodēm, kuras var tik izmantot ikdienas darbā. Un trešā ir šī te lietotāja perspektīve, tad procesā bija iesaistīti arī lietotāji, sākumā netieši, jo, kā es teicu, ne visi bija gatavi iesaistīties procesā ar saviem vārdiem uzvārdiem. Piemēram, lietotāja intervijas, ar kurām pēc tam strādāja arī sprinta komanda, tās es sagatavoju anonimizētā veidā. Tad intervijas veidojas pati, es veidoju arī kopredzes darbnīcu, kuras materiālus arī pēc tam iekļāvu darba sesijās ar valsts ieņēmuma dienas darbiniekiem. Un savukārt pašās beigās, tad, kad jau bija izveidoti pirmie papīra prototipi, lietotāji tika iesaistīti arī šo te prototipu testēšanā. Tā kā tur jau gan bija tieša sasaiste valsts ieņēmuma dienas darbiniekiem, sprinta komandām ar šiem lietotājiem. Un tad pa vidu arī bija prezentācijas, ideja prezentācijas risinājumiem arī citiem valsts ieņēmuma dienesta kolēģiem, kur tad izkristalizējās, kuras no idejām tad risināt tālāk. Un tad tas gala risinājums, ja varētu teikt, tas lielais iegums no visu šī te procesa ir tas, ka tas gala risinājums ir pārbaudīts, viņš ir veidots sasaistē, sazobē ar šiem te gala lietotājiem. Tā risinājuma ideja ir tapusi uz īsto problēmu, kas tad ir lietotājiem šajā procesā, jo, kā es teicu, bieži vien sprinta komandas nākot uz sprintu sākumā nespēja definēt īsto problēmu. Bieži vien tā īstā problēma ir kaut kur citur nekā varbūt sākotnē liekas. Jā, un beigās tiek arī iegūts jau testēts, prototipēts risinājums, kur jau var arī redzēt un tiešām kaut kādā veidā arī pārbaudīt, ka šī te ideja tiešām arī strādā. Un kas tad ir tas, ko mēs piedāvājam jums? Tad šogad mēs sākam Valsts kancelējas inovācijas laboratorijā, mēs sākam īstenot projektu SAM, kas ir paredzēts digitālo procesu uzlabošanai. Tad pamatā tas, ko mēs jums varam piedāvāt, tā ir dalība šādos digitālo pakalpojumu inovācijas sprintos. Šie te digitālo pakalpojumu inovācijas sprinti jau būs apjomīgāki, garāki, nekā tas, ko es rādu iepriekš, bet process pēc būtības būs ļoti līdzīgs. Tad projekta ieviešana ir līdz pat 27. Gada beigām, decembrim. Un jā, tad projekta galvenais mērķis ir gan veicināt šīs inovatīvās pieejas un veicināt šo te ekosistēmu valsts pārvaldē, privātajā publiskajā sektorā strādājošo
inovāciju kapacitātes celšana, bet otrs arī tas tiešām uzlabot arī jau konkrētus pakalpojumus, vai nu veidot jaunus, vai arī veidot jau esošu pakalpojumu redizainu. Projektam gan ir arī nosacījumi. Šajos te inovāciju sprintos var piedalīties tikai un vienīgi valsts tiešās pārvaldes iestādes un pašvaldības. Tas ir nosacījums no projekta puses, tas ir jāievēro. Plus vēl arī ir jābūt arī sasaistēji ar horizontālo un uz lietotāju orientētu problēmu jautājumu risināšanu. Tad lietotājiem kaut kur šajā procesā ir jābūt arī šai horizontālajai sasaistēji. Ir jābūt kādai atbilstībai arī ar dzīves situācijai, tad domājam par to, kas tiešām iedzīvotājiem ikdienā ir vajadzīgs. Kā arī tā kā jums varam arī īstenot šobrīd arī sam pasākumu, arī projektu, arī kas ir veltīts digitālai transformācijai, tad mūsu projekts varbūt, es varētu teikt, tas atbalsta posms, lai tie jūsu digitalizācijas projekti tiešām notiek sasaistē ar lietotājiem, ar lietotāju tādām īstajām vajadzībām. Tā kā tas šī te mūsu kopējā sadarbība varētu būt tiešām labs veids, kā sadarboties, otrs arī tiešām nodrošināt to, ka jūsu digitalizācijas projekti arī ir veiksmīgi un lietotājiem draudzīgi. Kopumā līdz 27. Gada beigām ir jāīsteno 20 inovācijas sprinti 20 iestādēm. Tā kā jā, visticamāk, līdz šim 27. Gadam, ja jūs piedalīsieties vienu reizi vienā sprintā, tad iespējams, ka jums arī šī te iespēja vairāk pēc tam šī projekta ietvaros sprintā piedalīties vairs nebūs, bet to mēs varam skatīties. Iespējams, ka kādas institūcijas apvienojas, lai piedalītos, piemēram, divas institūcijas vienā sprintā, tad varbūt situācija, ka kāda institūcija var piedalīties vairāk kārt. Bet to mēs redzēsim projekta norises procesā. Paralēli šiem te inovācijas sprintiem katru gadu, katrām tad šim te sprintu iesaukumiem ir arī mācību programma, kas vēstīs un stāstīs par digitālo pakalpojumu dizainu. Mācības ir domāts, ka tāds, varētu teikt, atbalsta posms, atbalsta punkts inovācijas sprintu veidotājiem vai tiem, kuri vēlas veidot inovācijas sprintus. Tad iegūt tādus vispārēju ieskatu, kas ir digitālais pakalpojums, kā tas veidojās, kāda ir lietotāja izpēta, kā veidot prototipēšanu un tā tālāk. Un visām arī aktivitātēm būs pa vidu arī tīklošanās pasākumu, lai institūcijas, kas iesaistās sprintos, var arī savstarpēji apmainīties ar savām pieredzēm. Un tad jā, kādi ir ieguvumi? Ja jūs piesakaties inovācijas sprintam, tad pirmais, ko jūs iegūstat ekspertu komandu, kas ar jums strādā. Ja tajā iepriekšējā piemērā, ko es rādīju, valsts ieņēmuma dienesta sprintā ar valsts ieņēmuma dienesta darbiniekiem strādāja viens facilitātors, tad šajos inovācijas sprintos tā jau ir vesela ekspertu komanda. Otrs procesā jūs iegūstat ar inovatīvām lietotāju orientētām metodēm, vai nu radītu vai redizainētu šo pakalpojumu vai procesu. Beigās noteikti visiem projektiem ir prototips, tas ir tas, kas mums ir jāsasniedz, ka beigās ir gan prototipēts, gan testēts šis te risinājuma piedāvājums. Plus vēl, kā es teicu, tad ir šīs apmācības un arī tīklošanās. Tā kā jā, kad varētu teikt, ka jūs iegūstat tādu tā kā paketi visā šajā procesā. Un par ekspertu komandu, tad kā es teicu, komanda jau ir tāda, varētu teikt, tiešām tāda komanda, kas strādā ar institūciju sprinti ietveros. Pirmais projekta vadītājs, kas organizē visu procesu. Otrs ir pakalpojuma dizainers, tad pakalpojuma dizainers ir tas, kas pārredz visu pakalpojuma norisi gan no lietotāja perspektīvas, kā lietotājs piedzīvo pakalpojumu, kā viņš iet cauri pakalpojuma saņemšanas procesam. Otrs, ka pakalpojuma dizainers tad arī to, kas notiek aizmugurē institūcijā, kādi procesi ir iesaistīti
institūcijās, lai pakalpojums varētu tikt sniegts. Pakalpojuma dizainers ir tas, kas savieno šīs gan lietotāju, gan institūciju puses. Facilitātors sprintā vada kopradas darbnīcas. Sprintā ir paredzēts kopumā ne mazāk kā 10 kopradas darbnīcas. Un beigās, tad, kad tiek izstrādāts prototips, tad nāk klāt, iesaistās procesā arī UX speciālists, tad lietotāju pieredzes speciālists, kas veido prototipus, testē viņus ar lietotājiem, un beigās tiek iegūts augstas precizitātes prototips. Atkarībā no sprinta sarežģītības var tikt piesaistīts arī sistēma analītiķis vai datu analītiķis. Tas ir atkarībā no tā, kāda ir sprinta tēma, ar ko tad sprintā tiek strādāts. Šīs ekspertu komandas mēs piesaistām publiska iepirkuma procesā. Iepirkums tūlīt arī beigsies. Un jāsaka, ka tas bija arī liels izaicinājums mums, arī mums inovāciju laboratorijai, jo nu, šis ir tāds pirmais publiskais tāds, jā, iepirkums, kur tiek meklēta šāda te komanda. Tā kā mēs arī saskārāmies ar varētu teikt, ar izaicinājumiem, lai vispār nodefinētu šādu te pakalpojumu un tiešām atrastu šīs te komandas. Bet mēs ceram, ka šis būs arī tāds tā kā pirmais vai labais piemērs, kā var strādāt ar digitāliem pakalpojumiem un tos pārveidot. Vēl par sprinta norisi, tā kā viss sprints balstās uz dizaina domāšanu. Šeit ir skats uz dizaina domāšanu jau dubultā dimanta vizualizācijā. Tad, kā es teicu, sākās viss ar problēmu, tad ir izpēte, problēmas definēšana, kur varētu teikt, process, izpētes process sakļaujās un process vidū tiek iegūta, tad, ka varētu teikt, tā kā īstā problēma, ar kuru jāstrādā. Un tad seko šī ideja izstrāda un prototipēšana. Tad digitālo pakalpojumu inovācijas sprintā tas process izskatās jau šādi, jo viss process sākas ar priekšizpēti. Tas ir tur, kur iesaistās pakalpojumu dizainers. Tad pirmie 1-2 mēneši atkarībā no sprinta sarežģītības tad notiek šī te inovācijas sprinta pakalpojuma procesa vai produktu izpēte, tiek pētīti lietotāji. Un tikai tad, kad ir iegūti dati gan par to, kas notiek ar institūciju procesā, gan kas notiek ar lietotāju, tikai tad sākās šī te kopradas sesiju sadaļa, kas ir otrā fāze, kas arī var ilgt 2-3 mēnešus. Ja mēs skatāmies vai atceramies manu, piemēram, valsts ieņēmumu dienestu, valsts ieņēmumu dienestā pēc šīs struktūras tika īstenots tikai tā vidējā fāze, vidējā daļa. Un pēdējā fāze tad ir prototipa attīstīšana un ieviešanas plāna izstrāde. Tas jau ir tad, kad jau lietotāji ir izpētīti, ir radīti idejas, kas ir jāveido vai kā tam šim redizainam ir jānotiek. Tad jau strādā šis te UX speciālists, viņš veido prototipus, testē viņus un sprinta noslēgumā. Tad sprints kopumā varētu ilgt no kādiem 4-6 mēnešiem sprinta noslēgumā. Tad ir visa šī te procesa dokumentācija jums kā sprinta dalībniekiem. Tad viss, kas sprintā ir noticis, plus vēl ir arī šis te prototips, kas jau parāda vai kaut kādā ziņā reprezentē to, kādam tad šim te gala procesam, pakalpojumam, produktam būtu jāizskatās. Un, kā es jau minēju, paralēli šim te procesam visām sprinta komandām ir arī apmācības un ir arī tīklošanās un darbnīcas. Tad turpmākās aktivitātes, tas uz ko jūs šobrīd varat tā kā, orientēties, ir 2025. Gada, nākamā gada sākums, kad mēs izziņosim 5 inovācijas sprintu uzsākšanu. Šī gada 5 sprinta komandas mēs izvēlēsimies nākamās nedēļas laikā. Pieteikšanās uz šī gada 5 sprintiem
noslēdzās pirms pāris dienām. Bet nu, jā, nākamgad, 25. Gada sākumā, mēs izziņosim nākamo sprintu uzsākšanu un pieteikšanos. Tā kā, jā, tuvākā iespēja pieteikties šim procesam ir nākamā gada sākumā. Bet tā kā visas procesa gaitā ir jāīsteno 20 sprinti, tad vēl 10 sprinti tiks īstenoti 26. Un 27. Gadā. Tā kā, ja jums šķiet, ka šis jums varētu interesēt 26. 27. Gadā, tad šis process būs pieejams arī aiznākam gadu un arī pēc tam. Tas no manis arī viss. Jā, ja digitālā transformācija sākas ar pārmaiņām, tad tas, protams, nozīmē to, ka šie digitālie procesi nav vienkārši digitālajā vidē pārnests papīra process. Tam ir jābūt visa procesa pārveidēju un redizainam. Un tas ir tas, ko mēs varam jums palīdzēt un piedāvāt. Tā kā paldies, es ceru, ka būs arī kādi jautājumi. Ja ne šodien, tad arī pēc prezentācijas var rakstīt. Paldies. Sveiki. Ātrais jautājums. Kas vērtē tos pieteikumus? Kā vērtē? Viss vērtēšanas process mums ir nolikumā, bet kopumā vērtēšanas komisiju veido daļēji inovācijas laboratorijas pārstāvji, plus vēl arī divi pārstāvji no varam. Tā kā mums ir svarīgi, ka šie te pakalpojumi, kas tiek, varētu teikt, izstrādāti vai redizainēti inovācijas sprinta procesā, ir saistīti arī ar jūsu īstenoto šo te SAM projektu, tad mums ir nepieciešams arī, lai ir kāds jūsu kolēģis, kas spēj tiešām arī redzēt jūsu procesa pusi un ieteikt, kurām institūcijām ir jābūt mūsu sprintos. Un jā, visas komandas tiek vērtētas, jā, pēc mums ir tāds diezgan, jā, izvērsti kritēriji, kas ir gan spēja nodefinēt problēmu, lietotāja izpēte, jā, komandas izveide un tā tālāk. Tā kā tas ir ļoti tāds reglamentēts process. Labi, tad laikam es nākošais. Pirmkārt, paldies par prezentāciju, bija ļoti interesanti. Un tad jautājums būtu tāds, vismaz pašlaik, nu tātad īstenojot datu politiku, mēs arī saskaramies ar to, ka nu, arī visā Eiropā tātad mums nākās ieviest jaunas pakalpojumus un praktiski veidot jaunas tās ekosistēmas, nu, radīt to interesi un, teiksim tā, tas nebūtu vairāk no izpratnes klasiskajā ceļā, ka mēs kaut ko digitalizējam vai pārbūvējam, bet tas pēc būtības būtu visa tā, nezinu, biznesa vides kurināšana nosatīt, nu, tauts vēl, ja var teikt. Un vai uz kaut kādiem tādiem pakalpojumam arī jūs skatītos? Nu, protams, tur tas, teiksim, tāds lietotāja orientētība tur ir bišķiņ savādāk, jo viņi ir specifiski, bet tā ir pēc būtības tāda kā ekosistēmas vai biznesa ekosistēmas attīstība un tādas intereses rosināšana vairāk. Tas, protams, ir atkarīgs no katra konkrētā projekta, bet kopumā jā, šajā projektā ir paredzēts ne tikai redizainēt kādus jau esošus pakalpojumus vai procesus vai produktus, bet var arī tikt ieviest kaut kādi jauni. Ja, bet, ja viņi ir kaut kādā veidā saistīti ar gala lietotājiem, un tas atbilst arī lietotāju, nu, šī kas ir gala lietotājs? Dzīves situācija. Nu, tās ir dzīves situācijas, ko lietoja cilvēki, vai ar kurām var saskarties, ja kurš iedzīvotājs. Un ja, piemēram, šķiet, ka ir nepieciešams veidot kaut kādu jaunu, tur, piemēram, pakalpojumu, jo, piemēram, lietotājiem tas varētu būt ērtāk vai izdevīgāk, saprotamāk, nekā varbūt kaut kāds esošs pakalpojums, tad jā, tad tas var arī būt sprinta, varētu teikt, nu, jā, risināmais uzdevums. Jā, nu mēs varbūt varam pēc tam padiskutēt. Mums tur tas lietotāja loks ir tās ļoti specifisks un vēl jāsatausta būs, bet paldies.
Es noteikti, un arī mūsu inovācijas laboratorijas komanda, mēs visi esam gatavi sarunām vai konsultācijām, ja kaut kas sākumā šķiet nesaprotams vai ir kaut kādi jautājumi, tā kā jā, droši pie manis vai pie komandas vērsieties, mēs noteikti mēģināsim jums palīdzēt. Tad paldies pirmkārt arī par prezentāciju un par šo ieskicējumu. Viens no tās programmas, ko mēs skatoties ar nākamā periodu Eiropu, ko mēs tikai vēlamies sekmēt un veicināt, ir, kad tieši to, ka paturpinot iepriekšējo tēmu, to dzīves situāciju pieeja valsts pakalpojumu sniegšanai un fokusēties netik daudz varbūt tikai uz atsevišķu iestāžu, nu tādām transakciju, tā kā digitalizēšana, ja, bet nu, no tā gala lietotāji. Un kā jums redzat, vai ir bijusi pieredze, piemēram, kad varētu, un vai ir kaut kāda prioritāte tad, kad varētu būt vairāku iestāžu kopīgas pieteikums, vai nu, kur mēs ejam cauri un skatāmies uz tieši to dzīves situāciju? Mm-hmm. Tas bija tas, ko es arī minēju sākumā, ka no vienas puses mums ir iezīmēts, ka mums ir jābūt 20 inovācijas sprintiem un jābūt sasniegtām 20 iestādēm, bet mēs esam atvērti arī pieteikumiem, ko veido vairākas institūcijas kopā. Taisni tādēļ, ka varbūt situācijas, ka ja gribas izveidot kaut kādu jaunu tur pakalpojumu, un tas ir iespējams tikai un vienīgi cieši sadarbojoties vairākām institūcijām, tad jā, varbūt šāds gadījums, ka vairākas institūcijas apvienojas un iesniedz vienu šo te pieteikumu. Un tas pat patiesībā nu, dotu iespēju varbūt kādai institūcijai arī būt procesā vai izmantot šo inovācijas sprinta pakalpojumi arī atkārtoti. Jā. Bet iepriekšēji varētu teikt, ka šāda pieredze, ka sprintā piesakās vairākas institūcijas kopā mums iepriekš nav bijusi, jo es teiktu, ka šie te digitālo pakalpojumu inovācijas sprinti, viņi jau ir tādi kompleksāki nekā tie sprinti, ko mēs esam īstenojuši iepriekš. Tā kā principā jau šis sprints, nu, tas jau ir tāds jau digitālais pakalpojuma dizains, tā kā šis jau ir tāds jau daudz apjomīgāks process. Un te varbūt tā, ka institūcijas apvienojas un saka, hei, mēs gribam līdzvērtīgi strādāt procesā kopā un izveidot kaut kādu šo te mūsu iedomāto, izplānoto pakalpojumu kopā. Protams, katrā sprintā, gandrīz katrā sprintā ir tā, ka iesaistās dažādas institūcijas, jo bieži vien jau ir kaut kādi starp institūciju jautājumi, kas ar sprinta procesu tiek, vai sprinta metodēm tiek risināti. Bet jā, līdz šim tomēr vienmēr ir bijis kāda viena institūcija, kas ir tā kā šī tā galvenā sprinta komanda vai galvenā sprinta procesa, varētu teikt, nu, uzturētāju. Katrā ziņā mēs no varam pustur, kur mēs runājam pēc tam par to ieviešanas atbalstu, prioritizēsim tādu, kur ir tas dzīves situācija pieeja un mazāk tur, kur ir tādas atsevišķas transakcijas. Un varbūt tad vēl izmantojot iespēju, kamēr tas mikrofons un neviens nav atņēmis un var droši vien klausītājiem vēl jādod iespēju būs. Bet minēja arī šo te kancelēja veidojas arī tā datu analītikas vienība. Vai šis kaut kāda, teiksim, tā skats no datu analītiķu viedokļa arī varētu būt kā daļa no sprint, nu, piemēram, pavisam nu, vienkāršākā lieta, tur ir kaut dashboard izveide, ja, vai kaut kas tāds, vai šī te kompetence, kapacitāte jums jau arī ir, vai tā būtu vēl tā, kas jums ir vēl jāveido, jāatīst un jā, nu, tie cilvēki jāpiesaista? Šajā projektā tieša sasaiste ar mūsu analītikas komandu nav. Šajā gadījumā mēs tad šajā te iepirkuma procesā iepērkam šīs te komandas, kas nodrošinās šo te sprinta norisi. Un ir paredzēts, tas ir nosacījums arī visā šajā iepirkuma procesā, ka ja prasa sprinta specifika, tad šai te komandai ir jābūt spējīgai piesaistīt šos te datu analītiķus vai sistēma analītiķus, ja tas ir nepieciešams. Bet tā pamata bāze vai tie obligātie eksperti, ekspertīzes, kurām ir jābūt komandā, bija tā, kas bija nosaukt. Tas ir šis projekta vadītājs, pakalpojumu dizainers, facilitātors un UX speciālists. Tas ir tas, kas ir katrā komandā iekšā. Ja būs vajadzība, tad jā, tās papildus kompetences var tikt pieliktas klāt. Labi, paldies. Jautājums ir no dalībniekiem, kas pievienojušies tiešsaistē.
Lūdzu precizēt, kas ir Gata minētie MK noteikumi par federēto mākoni, kas ir saskaņošanā? Lauri, tu stāstīsi pēc tam? Tas varbūt man... tu pēc tam var tajā... Jā, ministra kabineta noteikuma projekts par valsts datu apstrādes mākoni, tā viņa oficiālais nosaukums. Bet mēs beigās tajā punktā dažādi labprāt vēl šo problemātiku pieminētu. Varbūt ir vēl kādi jautājumi no dalībniekiem, tiešais dalībniekiem, kas vēlas pajautāt? Kamēr jūs vēl domājat jautājumus, ja ir interese, tad mūsu arī mājas lapā ir arī dažādi stāsti, arī pieredzes stāsti par jau iepriekš īstenotajiem inovācijas sprintiem, tā ka tur var jau gūt priekšstatu par to, kāds ir šis te process vai kādi var būt šie te sprinti, tā ka, jā, aicinu arī papētīt mūsu mājas lapu. Tur arī ir dažādi veidi resursi, kurus var izmantot arī savos ikdienas darbos. Sveiki, vēl viens ātrais jautājums. Vai ir zināmas kādas iestādes, kas iespējams veids kādās inovācijas sprintus savā iekšēnē, mācoties tādās no jūsu labās pieredzes? Nu, mēs neesam vienīgie, kas īsteno, protams, inovācijas sprintus. Es varu runāt tikai par tām institūcijām, ar kurām mēs esam darbojušies, vai kas ir bijuši mūsu inovācijas sprintos. Tas, ko es zinu, tā kā es vadīju valsts ieņēmuma dienesta inovācijas sprintu, tad es zinu, ka viņi mēģina un arī kaut kā domā, kādā veidā šīs tā idejas, ko viņi ir gan inovācijas sprintā radījuši un arī izmēģinājuši metodas, kā tās varētu ieviest arī tālāk dzīvē. Paldies, un tad dosimies tālāk pie nākamās prezentācijas. Labdien, tad kamēr tiek sagatavoti jāatrast īstā pirmā prezentācija par šo tēmu, par arhitektūras tēmām, tas iespējams mums ir šodienas tas grūtākais, sarežģītākais no darba kārtības jautājums, un tāpēc nevēl, mēs esam to sadalījuši nu, par četrās daļās vai starp četriem runātājiem esam sadalījuši nu, tāds īsts ievads no manas puses, ja, kā jūs ziniet, šī gada jūlijā, nu, burtiski tas bija 16. jūlijā, ministru tematiskā digitālās modernizācijas komiteja pieņēma lēmumu attiecībā uz šo jaunā plānošanas periodu, ja, IKT, valsts pārvaldes digitalizācijas ERAF struktūra fonda izmantošanu, ka šis finansējums tiks... Ja neskait ārkārtas projektus, ja, tad pārējais finansējums tiks sadalīts pa valsts pārvaldes attīstības jomām, pie tam uzliekot pa priekšnosacījumu, lai turpmāk attīstītu, izvēlētos konkrētos projektus, ja, un šos projektus uzsāktu. Katrai no šīm attīstības jomām būs jābūt iepriekš izstrādātai un saskaņotai. Šīs jomas, jeb domēna, ja, kā mēs to arī mēdzam saukt, arhitektūrai. Un faktiski tas deva mums tādu lielu spēcīgu impulsu, tādā pātrinātā tempā uzsākt šo jomu, valsts pārvaldes jomu, jeb domēnu attīstības vispusīgu plānošanu.
Un tika katra, un faktiski šis digitālās komitejas, digitālās modernizācijas komitejas lēmums arī nosaka katrai jomai atbildīgo ministri par to, kā, kur, kā, kam šīs jomas arhitektūra jāizstrādā, un arī noteikti termiņi. Un ātrāki termiņi ir noteikti tā, tā saucamajam, kā mēs to saucam, horizontālajām jomām, kas pārklāja, kas attiecās uz, uz, uz visām, visām nozarēm, jo tādas, ir, tādas mums ir definētas septiņas horizontālās jomas, kurām šie termiņi ir pirmajām no viņām nosaukt jau šī gada beigu termiņš, otrai daļai nākamā gada pavasaris. Pārējām šiem vertikālajām, jeb pārvaldes nozari jom arhitektūrām, šis beigu termiņš ir noteikts nākošā gada jūnija beigas. Kopš vasaras, ja šis darbs tiešām intensīvi ir iesākts, mēs zinām, ka ne tikai mūsu varam ministrijā, bet arī atsevišķas nozares pie tā ir ķērušās, ja par ko mums ir prieks, es, tā mums ir neoficiāla informācija, ka, jā, ka mēs no labklājības ministrijas sagaidām visu tuvākajā laikā jau viņu priekšlikumu, viņu jomas arhitektūrai. Mēs no savas puses varam šobrīd visintensīvāk strādājam ar četru jomu mērķa arhitektūras aprakstiem. Viens no tiem tika, ir prezentēts jums jau iepriekš, un tā apspriešana ir tāda plašā darba grupā ir notikusi jau teiksim, vairākās kārtās. Un tāpēc šo datu pārvaldības jomas arhitektūru mēs gribētu šobrīd jau uzskatīt par saskaņotu šajā plašajā darba grupā. Un Jānis Krakops, šīs jomas galvenais arhitekts, vadītājs, tad šodien prezentēs un gribētu teikt šajā sastāvā jau un šobrīd šajā versijā pēdējo reizi šo arhitektūras aprakstu un ar šodienu, ar šīs fórumu sanāksmes lēmumu, ja, tad mēs, tas mūsu priekšlikums būs uzskatīt šo arhitektūras aprakstu par pieņemtu, un tad no ar varam lēmumu, tad šī jomas arhitektūra būs pieņemta. Pārējās trīs, ko mēs jums arī pārējām trim, mēs šodien tikai jūs informēsim par šo aprakstu attīstības statusu, tad iepazīstināsim arī ar šo darba grupu vadītājiem, ja šoreiz klātienē, ja vismaz, nu, tad, nu, dažiem klātienē, dažiem, ja, attālināti, bet tad nu, Raitis, Guntis un mūsu arhitektūras metodikas ja, konsultante Rūta Pirta tad prezentēs, ja pastāstīs šo statusu attiecīgi par pakalpojumu pārvaldības infrastruktūras un identifikācijas un uzticamības pakalpojumu jomu arhitektūra aprakstiem. Un varbūt, ka pats, varbūt pat nu, pats nozīmīgākais, ja pēc tam tad Rūtas vēl prezentācija par turpmāko procesu, kā mēs turpmāk saskaņosim šīs vertikālās, jeb nozaru arhitektūra aprakstus un kāds ir mūsu turpmākais darba process. Tad es dodu vārdu Jānim. Jā, nu, paldies Laurim, paldies kolēģiem, arī Karies, kas ir klātienē, tiesaistē. Un tad mēģināšu pastāstīt par mūsu gara darbu. Tātad mani sauc Jānis Krakops, esmu varam datu pārvaldības nodaļas vadītājs, un tad kopā ar varam dā kolēģiem, kopā ar citu institūciju pārstāvjiem, kas bija pieteikušies šajā te datu pārvaldības koplietošanas mērķa arhitektūras grupā, tad mēs ķidājām, precizējām failu, dokumentu,
Tagad ir pienācis tas laiks, tātad pirmā versija ir klāta, esam gatavi to publicēt. Gribētos uzreiz pateikt to, ka tāpat kā minējām pirmajā tajā tikšanās reizē, kad mēs runājām par datu koplietošanas, par pārvaldības un koplietošanas arhitektūru, tad šī nav pēdējā versija un tās versijas būs daudz un dažādas, tāpēc mums arī būs svarīgi nākotnē izstrādāt to procesu, tātad kādā veidā mēs šo te mērķa arhitektūras aprakstu pilnveidojam, papildinam ar kaut kādiem citu institūciju piedāvātajiem koplietošanas pakalpojumiem, aspektiem varbūt, kas ir nākuši klāt no jauniem regulējumiem un tā tālāk. Bet sākumā jūs jau redzat uz slaida tātad virsmērķi un nu, tātad uzdevumus, uz kuriem tad mēs fokusēsimies. Gribētu pateikt tā, ka tas darbs gāja tādā ļoti dažādos ātrumos šogad. Respektīvi, sākās gads bija viena konkrēta situācija. Mēs nobeidzam gadu, protams, valstī arī mainās situācija, mainās arī šīs investīciju politikas uzstādījumi, kur tad vairāk, kur mazāk, un tad kaut kādā mērā arī vairākas lietas ir nu, tātad uzsākušas dzīvot pašas paralēlu dzīvi, kā saka, nu, kopistiski, protams, šajā te arhitektūras ekosistēmā, tātad par analītiku, tad tas bija tas, ko es gribēju uzsvērt, arī bija daudz kolēģu komentāru, tātad sākotnējais redzējums bija, kad tātad datu analītika būs daļa no šīs te mērķa arhitektūras, bet tātad tika pieņems lēmums, kad nu, tātad viņu atdalīt, ņemot vairāk pietiekami, kā saka, dziļa ala, kur vajag daudz rakties, tāpēc, jā, bija jomas, protams, kas attiecīgi atsijājās vai atdalījās, bet tad mēs esam palikuši pie mūsu pirmās versijas, tātad pie mūsu pamata, kas ir datu pārvaldības un koplietošanas mērķa arhitektūra. Fokus tātad mērķa arhitektūrai būs uz datu pieejamību, uz datu koplietošanu, uz datu savietojamību. Tātad mums ir izvirzīti tātad pieci mērķi, par kuriem tad arī pastāstīšu turpmā prezentācijā. Gribētos arī pateikt, ka viena no tādām pamatlietām visā tajā arhitektūras stāstā ir principi. Un tūlītās mazas tehniskas ģibeles. Tātad mēs savu arhitektūras aprakstu, protams, arī pilnveidojām no tāda principu skatu punkta. Tātad sākumā mums bija daudz un dažādi un vairāki. Mēs arī saņēmām komentārus, kad, hei, Jāni, kāpēc tur ir tik daudz principu, neviens tik daudz nelasīs, kā saka, samazinam uz datiem nav tik daudz principu, tāpēc iespēju robežās, tātad mēs viņus vai nu konsolidējām, apvienojām kopīgos principos, tātad, kas attiecās, piemēram, uz datu savietojamību, vai uz lietotāju centrētu datu sagatavošanu un tā tālāk. Bija arī principi, kurus mēs pārlikām tātad uz kontroli jautājumiem, redzot, kad varbūt tas uzsvars, nu, kā saka, pēc būtības viņš vairāk iedarās tajā kontroli jautājuma sarakstā, bet tātad pagaidām mēs datu domēnā SOI jomā es visu laiku sāku domēns, jo tāds viss stāsts sākās. Tagad tā ir joma. Tātad datu koplietošanas un pārvaldības jomā, tātad mēs esam palikuši pagaidām pie 14 principiem. Tātad mums ir kaut kādi tātad zaļā krāsā, laikam tagad ar to iekrāsojumu bišķiņ sliktāk redz, bet tātad 5., 6., 7., 8., 12., 13., 14., tad tie ir tādi, es gribētu teikt, uz datu domu specifiski principi tātad, un tie pārējie, protams, viņi ir mums klāti ļoti tuvi, tāpēc mēs viņus esam akcentējuši, bet tie ir vairāk tādi horizontāli, un es domāju, tad, kad mums darba rezultātā būs tā kopīgā lielā arhitektūras grāmata, tad mēs arī redzēsim to kopējo bildi par principiem, tātad, kas ir visā šajā te valsts IKT arhitektūrā. Bet tad par pirmo tēmu, tad gribētos pateikt tā, ka arhitektūra nav politika, un tas ir nu, tāda ļoti svarīgs punkts, kas mums arī jāsaprot, tātad, jo mums savā ziņā ar datu politika ir tāda, savā ziņā, teiksim, tā unikāla situācija, tādā ziņā, kad mēs politiku izstrādājam paralēli šai te mērķa arhitektūrai. Tāpēc brīžiem, teiksim, tā ir ļoti svarīgi nodalīt tās pasaules. Un tātad pirmais attiecīgi tas mērķis ir tas, kad arhitektūrai pēc būtības jānodrošina atbalsts politikas ieviešanā. Un tātad
Pirmkārt, tas ir tāds plānojums uz priekšu, plānojums uz to, ko mēs skatāmies. Tātad arī jau pašlaik, ja paskatās, gribēju arī padalīties ar piemēru, vai tā kā vismaz ielikt ķeksīti vienu par ceturto gadu, tātad jau pirmajā dokumenta versijā, kas bija, tātad vasarā mēs runājām par to, kad varam būs, tā kā saka, iedots šis te mandāts kā atbildīgai nozares ministrijai par datu pārvaldību, un tas arī noticis, tātad 3. septembrī tātad ir apstiprināts mūsu jaunais nolikums, un ar to es gribēju pateikt pēc būtības, kad šī tā mērķa arhitektūra lielā mērā kalpo kā tāda ceļa karte, kur arī pārējās institūcijas var redzēt tātad, uz kuru pusi attīstās joma no politiskā viedokļa, no organizatoriskā viedokļa, kurai iestādē jaunas funkcijas, kurai varbūt kāda funkcija, teiksim, tā pārtaisās. Tāpēc tas pirmais un būtiskākais, viens no būtiskākajiem punktiem, tātad ir šis atbalsts politikas ieviešanā, kas ir mērķa arhitektūras pirmais uzdevums. Otrais uzdevums jau bišķiņ tāds praktiskāks, tātad, kā jau varams, es domāju, tie, kas mani ir sastapuši pēdējā gada laikā Teams sanāksmē, es zinu manu mīļāko četru burtu kombināciju, pateikšu priekšā sākās ar de burtu, bet tā tad mēs ļoti, ļoti lielu tādu fokusu liekam uz šo te koplietošanas risinājumu attīstību, lai veicinātu attiecīgi tādas savietojamas ekosistēmas izveidi. Mēs to arī turpināsim, tātad mēs arī analizējām tātad kolēģi iesūtīto informāciju par nepieciešamībām, kas ir attiecīgi jāattīsta vai kas ir jāizveido šajā te datu koplietošanas ekosistēmā. Tātad mēs esam sapratuši to, ka tātad īstenojot šo te domēna ietvaros esošo projektu, tātad mums būs fokus tātad uz pašvaldībām, tātad mēs zinām to, ka ja pašlaik tātad šī te Dagra platformas, teiksim tā, tas primārais uzsvars ir bijis uz iestāžu pieslēgšanu, tad nākotnē tās noteikti ir arī pašvaldības, un mums ir svarīgi tātad attīstīt tādu datu ekosistēmu, kur attiecīgi arī pašvaldībām ir iespējams tātad nodot datus savā starpā, nodot datus privātā sektora risinājumiem un tā tālāk, lai būtu tā sadarbība. Protams, visu koplietošanas risinājumu tātad pamatā ir arī šis te uzsvars vai tas Eiropas ķeksītis, sauksim to tā, tātad, ja jūs, kad jūs lasīsiet šo mērķa arhitektūras dokumentu, jūs arī redzēsiet, tātad ir liels uzsvars uz datu telpām, pēc būtības, kas ir tādas liela Eiropas iniciatīva, arī varamam, tātad ir uzdevums līdz, ja nemaldos, līdz 7. Gadam, tātad izveidot valsts pārvaldes datu telpu. Jau pašlaik mēs redzam apkārt, kad datu telpas pamazām jau sāk ieskrieties, tātad turpinās joprojām darbs pie veselības, bet tātad arī pateicoties šeit mērķa arhitektūras grupai, tad arī uzzinājām un izpētījām, kad iepirkumu nozarē, tātad septembrī, šī gada septembrī, ja nemaldos, tātad sākās aizgāja viņu datu telpu. Un tātad no mūsu puses tātad svarīgi nodrošināt atbalstu šīm datu telpu iniciatīvām, veidojot tātad vienotus datu apmaiņas risinājumus, katalogus. Protams, visā šajā stāstā nebūs fokus tikai uz Dagra attīstību, būs fokus arī uz pārējiem risinājumiem, jo tātad mēs nekādā veidā nesakam, kad mēs esam, kā saka, angliski one trick pony, mums ir vairāk risinājumi, mēs pie tiem strādājam, tātad tāpat būs fokus uz API pārvaldnieku lietojumu attīstību. Pagaidām tas lielākais laikam ir tā datu spēja rakstīt datus, no tādas funkcionālā viedokļa, jo Dagrs ir tīri tāds datu lasīšanas rīks. Un vēl divas lietas, kuras tad es gribētu pieteikt, kuras mēs noteikti attīstīsim nākošajā plānošanas periodā vai jau pašreizējā plānošanas periodā mērķa arhitektūras ietvaros, ir atvērto datu portāls. Tātad atvērto datu portālam mēs šodien dzirdējām ļoti interesantu prezentāciju no kancelējas kolēģis par pārmaiņām, par pakalpojumu pārmaiņām. Tātad arī atvērto datu portāls savā ziņā mainīsies, tātad mēs liksim fokusu uz to, ka tas nākotnē vairs nebūs atvērto datu portāls, bet ka tas būs datu portāls. Tātad viņam mainīsies tas uzsvars un arī šī te lieta, kā saka, ir ieplānota mērķa arhitektūras ietvaros. Un pēdējā lieta, ko mēs arī tā kā saskatījām tieši no šiem te iestāžu
pieteikumiem vai no vajadzībām, ko mēs saņēmām, ir testa dati. Tātad mēs saprotam, ka valsts mērogā, lai nodrošinātu tātad digitālo pakalpojumu procesu attīstību, mums nepieciešams nodrošināt kvalitatīvus testa datus saulaicīgi, bez kavēšanās. Tāpēc nu, tātad viens no tām fokusiem būs tātad arī tāda centrāla valsts pārvaldes testa datu masīva, izveida un attīstība attiecīgi, lai nodrošinātu iespēju veidot jaunas pakalpojumus, digitālos produktus uz tādu tiešām, vismaz no semantiskā viedokļa, vienādu datu pamata, kā mums ir produkcijā, protams, arī respektējot visus privātumus un tādas lietas. Tad attiecīgi nu, nekas nemainās, jo projām mērķa arhitektūrā šeit es tik daudz nerunāšu, varat neuztraukties, bet tā tad... Tā kā jau pirmajā reizē teicu, mērķa arhitektūrā fokus būs arī uz šīm te čeklistiem. Nu, tā tad būs kaut kāda kontrola jautājuma, kuriem mēs skriesim cauri, lai izvērtētu tā tad vai plānotais risinājums attiecīgi ir ņēmis vērā kaut kādus mūsu tos horizontālos uzsvarus vai tiek pielietoti mūsu koplietošanas risinājumi, lai netiek veidotas kaut kādas, nu, teiksim, tā dublējošās funkcionalitātes, ko mēs negribam, kā saka, attīstīt. Mēs tas fokuss ir tā centralizētu darbu plūsmu veidot uz tādiem vienotiem risinājumiem. Tad attiecīgi par datiem tīri konkrētāk. Tātad runājām daudz par koplietošanu, bet tātad viens no tādiem galvenajiem, es gribētu teikt, nākošā, nu, tātad mūsu uzdevumiem būs tātad izveidot šo te vienoto valsts pārvaldes datu modeli un metadatu standartu. Mēs jau pie tā esam darbu uzsākuši kopā ar CSP kolēģiem, un tas, protams, ies paralēli tātad arī politikai. Bet tātad svarīgi nodrošināt, ka tātad mūsu risinājums, tātad centrālais valsts pārvaldes informācijas resursu katalogs, kad virsis risinājums, tātad pilnībā atbalsta šo te politikā nākotnē nostiprināto datu modeli un attiecīgi tas fokus mērķa arhitektūrā būs arī tāds, ka pēc tam, kad mēs esam kaut ko tam līdzīgi izstrādājuši, mēs gribam nodrošināt nu, tātad atbalstu iestādēm, lai ieviestu šo te, datu modeli jau savos biznesa procesos, un tur mēs saprotam, ka visiem cilvēkiem valsts pārvaldēs pieļauju, ka darbi ir daudz, katru dienu ir, kā saka, darbu saraksts ir reiz divi, un tātad tā doma ir tāda, ka mēs gribam atbalstīt iestādes, un tajā brīdī, ka mēs šo te datu modeli ieviesīsim praksē, tātad ir doma, tātad arī, protams, iepirkuma procedūrā, projektu ietvaros, tātad ar konsultantu pakalpojumu, palīdzēt iestādēm iet uz priekšu ar šo te vienotā valsts pārvaldes datu modeļa un metadatu standarta ieviešanu savos biznesa procesos. Tad datu pārvaldība, pēdējais punkts, tāds ļoti savā ziņā lakonisks, bet tomēr vērts pateikt, tātad mums ir svarīgi, tātad, kad nu, tātad mēs izstrādāsim šo te politiku. Kā jau es minēju pie pirmā punkta, mērķa arhitektūrai pēc būtības ir jāatbalsta politikas īstenošana vai jāveicina politikas mērķa sasniegšana. Nu, tātad fokus šajā gadījumā būs tāds uz to, kad mēs nodrošinām šo virsis sistēmu, mēs pilnveidojam virsis interfejsu, lai tas ir ērtāks priekš lietotājiem, mēs pilnveidojam un attīstam Dagra platformu API pārvaldnieku datu portālu ar domu, tātad, kad mēs valsts pārvalde iedodam nepieciešamos rīkus, tātad, lai izpildītu šīs prasības, kas būs valsts pārvaldes datu pārvaldības politikā, kuru tad mēs izstrādājam par politiku, runājot tie, kas piefiksēja pirmajā slaidā, tātad pašlaik mēs strādājam pie politikas plānošanas dokumentu, pie stratēģijas, bet nākošā gada laikā tad ķersimies klāt arī pie praktiskās ieviešanas, tāpēc, jā, kā saka, bez pauzēm. Nu, un tad visbeidzot, tad pēdējie vārdi no manis, tad laikam būs kādi jautājumi. Tad turpmākie soļi, kas attiecās uz šo te mērķa arhitektūru, tātad pirmkārt pēc šīs dienas sarunas, tātad mēs nosūtīsim divas dokumentu versijas, tātad mēs nosūtīsim vienu dokumentu versiju, kur būs visi komentāri, tātad Lauris jau minēja, kad mērķa arhitektūras saskaņošanas procesā bija iesaistītas ļoti daudz
iestādes, ļoti daudz kolēģi. Tāpēc mums ir svarīgi, lai kolēģi arī redz tos atbildes uz saviem jautājumiem. Protams, arī tā tīrā versija, ko jūs redzēsiet pēc tam 7 dienu laikā, arī publicētu varam tīmekļu vietnē. Tad attiecīgi, es gribētu teikt, tas laikam kā gaļa uz kaula visā šitajā prezentācijā varētu, es meklēju kaut kādus labus piemērus, šis man šķiet piemērots. Tātad visam šim mērķa arhitektūras stāstam ir tas, kad mēs iesim uz priekšu arī ar projektiem, ar projektu vai ar projektiem, kas tad izrieties no šīs mērķa arhitektūras, un tas plāns ir attiecīgi šo ministru kabineta rīkojumu izvirzīt līdz nākošā gada 1. ceturksnim. Es saku, šajā gadījumā gribētu uzsvērt vārdu līdzi, jo pēc būtības manā skatījumā, jo ātrāk mēs sākam strādāt, jo ātrāk, jo, teiksim, tā palielinās tas mūsu iespēja, ka mēs arī visus ieplānotos mērķus sasniegsim, tātad nevalkot gumiju. Un pēdējā lieta, arī jau minēju, ka šī nav pēdējā arhitektūras versija, kuru mēs tad arī izplatīsim, bet būs vēl. Tātad no varam puses, tātad būs izveidots formāls process, precīzāk sakot vienkārši forma, kuru tad iestādes varēs aizpildīt, nosūtīt mums, un šīs te ierosinātās izmaiņas mērķa arhitektūras aprakstos, viņas tiks izskatītas, arī horizontālās mērķa arhitektūras datu, viņas tiks izskatītas, un tad nākošā gada laikā tad mēs skatīsimies, kā mums būs ar to aktivitāti. Ceram, protams, ka aktivitāte būs gana liela, bet tā tad vai reizi divos mēnešos vai reizi mēnesī, tā tad arhitektūra tiks regulāri pārskatīta, papildināta ar jaunām niansēm. Tas laikam no manis ir viss. Paldies! Ja jautājumu nav, tad es būšu pie kafijas. Paldies! Labdien, Raitis Misa, varam projektu pārvaldības departamentu IKT pārvaldības procesu vadītājs. Tāds vienkārši amata nosaukums. Šodien īsi informēšu par to, cik tālu mēs esam tikuši ar pakalpojumu sniegšanai nepieciešamo digitālo tehnoloģiju nodrošinājumu arhitektūras izstrādi. Tātad, tad darba plāns ir trīs punkti. Tātad pirmais ir arhitektūras tvērums, tātad lietošu vienvārdu arhitektūra, lai nebūtu katreiz jāsaka viss tas teikums. Tad arhitektūras status, un trešais ir mūsu redzējumā, kāds ir laika grafiks, pēc kur mēs tad veiksim arī tālāko versiju izstrādi. Kā jau Jānis minēja, arī mūsu dokuments būs dzīvais dokuments, kura izstrādē būs vairākas versijas, un tad tāds ir šīs dienas. Īsā ziņojuma plāns. Tātad arhitektūras tvērums faktiski ir trīs galvenās lietas. Tātad pirmā lieta ir procesi, tātad pakalpojumu sniegšanā ir piedāvājumi, pieprasījumi un piegādes, teiksim,
lietas, kas ir jārisina. Un par to mēs arī runājam arhitektūrā, kā šie procesi īstenojās, kādi tie ir. Tad mēs runājam arī par centralizētajām koplietošanas komponentiem, kas ir tādi, ko izmanto. Ja ne visi, tad lielākā daļa pakalpojumu sniedzēju, tātad publisko pakalpojumu sniedzēju. Un, protams, ir arī jāapskata iestāžu, tātad izstrādātās sistēmas, jo ir daudz lietas, kas ir izstrādātas tieši iestāžu vajadzībām, tieši konkrēti kaut kādu vienu domēnu vai vairāku domēnu pakalpojumu sniegšanai, un arī, protams, tas tiek ietverts arhitektūrā ar mērķi, lai izveidotu tādu kopēju skatu par to, kas vispār nodrošina šo pakalpojumu, tātad sniegšanu. Jā, un tad izstrādes status šo pirmdien 25. novembrī bija pirmā darba grupa sanāksme, kurā faktiski mēs jau stādījām priekšā pirmo dokumentu versiju, protams, negājām cauri visam dokumentam, bet pastāstījām, kas tajā ir. Un tad šīs nedēļas laikā jau tiks arī šai darba grupai nodota pirmā versija caurskatīšanai. Tur tātad būs, protams, komentāri, uz ko mēs reaģēsim un arī attiecīgi ņemsim vērā visus komentārus, kas būs pēc būtības. Un veidosim dokumentu tālāk uz priekšu līdz februārim. Tātad tiks veidotas sasauktas atkārtot šīs darba grupas sanāksmes. Un 31. mērķis ir 31. janvārī, tātad nākamā gada jau publicēt dokumentu pirmo versiju. Līdzīgi kā Jānim tas notiks pavisam drīz. Un tad, nākamā. Un šis tātad ir tāds ieskicētais laika grafiks, kurā var redzēt, ka jau 13. decembrī būs nākamā sanāksme tātad darba grupai, kurā mēs jau apspriedīsim komentārus pirmos. Tālāk tātad notiek šīs pirmās versijas publicēšana nākamā gada 31. janvārī. Tad februārī vēl viena darba grupa sanāksme un teiksim, jau 15. martā varētu būt jau nākamā otrā versija publicēta un turpinātos darbs pie nākamajām. Droši vien līdzīgā procesā, ka saņemam kādus ieteikumus vai izzinām kādas vajadzības, un tad mēs attiecīgi to ņemam vērā un ietveram dokumentā. Tas par statusu šobrīd, tas īsumā arī viss man būs. Labdien, mani sauc Gunts Sieviņš, IKT pārvaldības un arhitektūras nodaļas vadītājs. Un es jums īstenībā pastāstīšu par infrastruktūras un kiberdrošības jomas arhitektūras rakstīšanas gaitu. Tad šobrīd pamatā mēs ar to nodarbojamies trīs. Es, Toms Štālbergs un Jānis Irbe. Un uz šobrīd mēs esam nodefinējuši arhitektūras tvērumu, kas ir datu centra mākoņu datošana, programmatūras dzīves cikla nodrošināšana, ar ko mēs saprotam DevOps infrastruktūru, datorizētā darba vieta un tīkli, datu vēstniecība, ar ko mēs saprotam Latvijas valsts datu atrašanu uz ārzemēs, un visaptvarošā kiberdrošība, kas ir būtiska sadaļa katrā no iepriekš minētajiem tvēruma apgabaliem vai apakšjomām. Izrietot no jau iepriekš vēsturiski pastāvošiem, no publicētiem, apstiprinātiem normatīviem dokumentiem, mēs esam nodefinējuši attīstības, jomas attīstības mērķus, kā arī principus, kas ir kopīgi principi visām jomas apakšjomām un arī specifiskos
atbilstoši katrā no apakšjomām. Un kā viena liela daļa no šiem te principiem pēc būtības pārmantojās no 15. Gada apstiprinātā informatīvā ziņojuma par publiskās pārvaldes informācijas sistēmu konceptuālo arhitektūru. Tā. Nu jā, šis ir par apakšjomām specifiskajiem principiem. Detaļās neielīdīsim, to pēc tam var lasīt dokumentā. Tad par statusu šobrīdi, tad mēs esam sagatavojuši jomas arhitektūras, tvērumu aprakstu, arhitektūras novērtējumu un attīstības mērķus un principus. Lai palīdzētu mums tik galā ar šo uzdevumu, mēs esam noorganizējuši divas tikšanās ar izstrādes atbalsta grupas darbiniekiem, kas ir apmēram 20 eksperti no dažādākām iestādēm, un esam ieplānojuši tuvākā laikā trešo sanāksmi. Tad šobrīd tiek gatavots mērķa arhitektūras apraksts, ko mēs apspriedīsim ar atbalsta grupas dalībniekiem. Un tad vēl atlikušie uzdevumi ir ceļakartes izveide, kas ietvers pasākumu plānu, miedarbību ar citiem domēniem un risku. Nu, mēs plānojam pirmo versiju dokumentam sagatavot līdz šā gada beigām. Paldies. Tā, tagad labāk laikam. Paldies, jā. Es pārstāvu Viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministriju kā konsultants, kas nākamo gadu palīdzēs ieviest arhitektūras pārvaldību. Un faktiski, pirms es tālāk stāstu par sākotnējo arhitektūras pārvaldības saskaņošanas kārtību, gribēju nedaudz arī ieskicēt, kā mums veicās ar elektroniskās identifikācijas un uzticamības mērķa arhitektūru. Tad šī bija mērķa arhitektūra, kas tika izveidota pati pirmā, nosacīta kā paraugs, ar galveno mērķi, lai validētu vai metodika vispār strādā. Tas tika izdarīts 2023. Gadā, un pa gadu, protams, daudz kas ir mainījies, pieņemta EIDAS 2 regula, tālāk pavirzījies digitālās vienotās identitātes maka pilotprojekts. Līdz ar to, faktiski šī gada laikā tika saprasts, ka arī mērķa arhitektūrā ir nepieciešams izmaiņas, un tad šī gada laikā tika veiktas vairākas izmaiņas pašā arhitektūras aprakstā, arī risinājumos, arī funkcijās un citās lietās. Un pašlaik tas status ir tāds, ka nu, jau pavisam drīz tiks prezentēta šī arhitektūra. Mēs paredzam, ka tas varētu būt uz nākamo arhitektūras fórumu, kas varētu būt tātad IKT vadītāja fóruma, atvainojos, kas varētu būt vai nu, šī gada decembrī vai nākamā gada sākumā. Nu, pašlaik mēs vairāk skatāmies uz šī gada decembrī, jo ir diezgan daudz jau gribētāji, kas vēlētos prezentēt šīs tieši horizontālās arhitektūras. Lūk, un pašlaik tad esam tur, kad notiek saskaņošana. Pašlaik saskaņošana notiek ar PMLP pārstāvjiem, kas arī tātad ir nozīmīgs spēlētājs šajā mērķa arhitektūrā, kā arī nākamais solis ir saskaņot ar digitālās uzraudzības komiteju, kas ir zem aizsardzības ministrijas. Tātad šie divi soļi, kas vēl ir jāveic, tad tiks precizēts dokuments, un tad faktiski turpināsim ar dokumentu prezentāciju. Vēlreiz atkārdinu, ka šī joma iekļauj tādas galvenos risinājumus kā elektroniskā identifikācija, tātad e-paraksts un saistītie risinājumi, vienotais digitālais maks, kas būs jauns risinājums, kas iziet no EIDAS 2 regulas, kā arī droša piegāde, kas ietver e-adresi. Jā. Tas tātad bija par statusu, un tad turpināšu ar arhitektūras sagatavošanas un saskaņošanas kārtību.
Šis ir slaids, ko noteikti esat jau redzējuši iepriekšējās šī fóruma sanāksmēs. Tātad slaids, kas aptver tādu kā kopējo procesu, kā tad šīs arhitektūras tiek sagatavotas un saskaņotas. Un tad pavisam īsi vēlreiz atgādināšu, kad strateģiskās prioritātes tātad nāk no ministra digitālās modernizācijas komitejas, kas ir tāda kā virsmēķa prioritātes visām attīstības iniciatīvām. Tālāk tad ir izejas informācija, kas ir katras jomas, katras ir iestādes, esošā situācija, problēmas, stratēģija, attīstības mērķi, kā arī gan esošie, gan jau arī plānotie projekti, tai skaitā AMN programmas ietveros. Tālāk tad norisinās arhitektūras apraksta sagatavošana, un šeit tad ir tādi trīs galvenie koncepti, kas ir apakšā. Pirmais ir tvērums, tātad, kā jau te kolēģi minēja, tātad no datu pārvaldības analītika tika beigās izcelt ārā, kas nozīmē, ka domēni jeb jomas ir vienkārši kā mēs paskatāmies uz visu lielo bildi. Līdz ar to par tvērumu, tad nu, tas pirmais ir nodefinēt tvērumu, kas tad ir mūsu šajā jomā iekšā. Ar horizontālajām arhitektūrām es domāju, ka ir vislielākie izaicinājumi, jo daži risinājumi var būt vienā, daži var otrā, bet nu, lielā mērā tas nemaina lietas būtību, tas ir vienkārši kā mēs paskatāmies. Ar jomu specifiskajām, jeb vertikālajām arhitektūrām, tad nu, tas tvēruma definēšana droši vien būtu daudz vienkāršāks process. Katrā ziņā varam kolēģi un arī es esam šeit, lai palīdzētu ar tvērumu definēšanu. Tātad pēc tam pēdējā slaidā arī ir kontakti, pie kā tad var vērsties gan par metodiskām konsultācijām, gan arī cita veida atbalstu. Nākamais tātad ir mērķa arhitektūra. Mērķa arhitektūrā tātad ir gan jomas specifiskie principi, gan arī pata mērķa arhitektūra dažādos skatos, tātad atbilstoši ēras rekomendācijām, tātad neatkārtošos četras skats, bet to jau stāstīju kādā no iepriekšējā sanāksmēm. Un tad beigās ir projekta mērķu sasniegšanai, kas ir tāda kā ceļa karta, kā no esošās situācijas mēs nonākam līdz mērķa arhitektūrai. Papildus te ir vēl dažādi saskaņošanas bloki, par ko tad es detalizētāk pastāstīšu nākamajā slaidā, jo nu, tas ir tas teiksim tā, viens no galvenajiem jautājumiem, ko tad mēs pašlaik saskaramies, arhitektūra ir gatava un ko tālāk. Šeit vēlreiz var apskatīties uz šo jomu jeb domēnu dalījumu. Tātad, kā jau arī Lauris un pārējiem minēja, tātad ir horizontālās darbības jomas, kas lielā mērā tad izvirza principus, prasības arī nozaru un starpnozaru darbības jomām. Tātad, līdz ar to atbilstoši ministra kabineta lēmumam, tātad, nu, lielā mērā pirmās ir horizontālās jomas, kur arhitektūrai jābūt gatavai, jo viņas ietekmē arī nozaru un starpnozaru jomas. Tad šeit un nākamajos slaidos var redzēt tādus kā galvenos soļus, ko tad darīt tālāk, kad arhitektūras ir gatavas. Un faktiski šo kārtību tad mēs uzsākam tagad, sākot no nākamā IKT vadītāja fóruma. Un pirmais solis tātad ir tas, ka jomas arhitektūra tiek veidota tātad darba grupā ar visām jomā iesaistītajām iestādēm. Tas nozīmē, ka nu, primāri jāsaprot, kāds ir šis tvērums, kā arī bija rādīts iepriekšējā slaidā, un jomas atbildīgā iestāde ir nu, lielā mērā atbildīga, lai viņa iesaistītu šajā darba grupā visus tos, kas tad ir šajā jomā tātad, nu, iekšā. Nu, ja mēs skatāmies, pieņemsim, ja jomas vadošā iestāde, jomas arhitekts ministrija, tad nu, noteikti arī padotības iestādes ir jāiesaist. Tālāk darba grupas vadīšanai tiek nozīmēts jomas galvenais arhitekts, nu, bet pirms tiek nozīmēts arī vietnieks, lai nodrošinātu aizstājamību. Un jomas galvenais arhitekts tad lielā mērā ir tas cilvēks, pie kā citas jomas nākotnē varēs griezties jautājumu gadījumā. Cilvēks, kurš varēs atbildēt par arhitektūras komponentiem, par principiem, par mērķa arhitektūrām. Tātad nu, tas būs tas galvenais punkts par konkrēto jomu. Tālāk jomas galvenais arhitekts ir arī tas, kas ir atbildīgs, lai saskaņotu
konkrēto dokumentu, tad mēķa arhitektūru ar visām jomā iesaistītajām iestādēm. Tad nu, faktiski tā saskaņošana ir jāveic pirms nākt uz IKT vadītāju fórumu, tad šo arhitektūru prezentēt, nu, tā, lai visi iesaistītie, kas tajā mēķa arhitektūrā parādās vai kas ir ietekmēti, būtu dokumentu redzējuši un saskaņojuši. Tālāk jomas galvenais arhitekts ir tas, kas piesaka jomas arhitektūras paziņošanu, prezentēšanu IKT vadītāju fórumā. Un kopumā mēs veidosim vienotu kalendāru, kur būs redzama darba kārtība gan šim gadam, nu, pēcams, ka būs vēl varbūt viena sesija, gan nākamajam gadam. Un tas nozīmē, ka visi varēs paskatīties, kādas jomas arhitektūras ir paredzēts prezentēt, paziņot konkrētajā fóruma sesijā, kā arī pierakstīties. Šeit vēl būtiski tas, ka vienā sesijā var izskatīt līdz trīs jomu arhitektūrām, līdz ar to tad, nu, būtu aicinājums noteikti visiem tad laicīgi, ja jūs zinat, ka pieņemsim, nezinu, 1. martā būs gatavs, tad laicīgi pierakstamies arī, lai tad, nu, nebūtu kaut kādi konflikti. Tad divas nedēļas pirms prezentācijas IKT vadītāju fórumā jomas galvenais arhitekts nosūta šo dokumentu saskaņošanai varam. Tālāk es pastāstīšu, kas tad ir tas, ko tad varam saskaņos. Un vienu nedēļu pirms prezentācijas IKT vadītāju fórumā, tad varam kā fóruma vadītājs izplata šo dokumentu informāciju visiem fóruma dalībniekiem, tā, lai pirms sesijas visi var iepazīties. Un, nu, gadījumā, ja kādam rodas kāds jautājums, tad arī noteikti var uzdot. Tālāk runājot par novērtējumu, kā jau minēju, tad divas nedēļas pirms prezentācijas ir jānosūta dokuments varam, un varam lielā mērā būs tie, kas novērtēs tātad dokumentu atbilstību līmeņa, jeb nacionālā līmeņa arhitektūras principiem un prasībām, kā arī horizontālajām jomām, kas bija tas 5 vai 7 jomas, kas bija augšā. Runājot par pašiem nacionālā līmeņa arhitektūras principiem, tātad tas būs tas, ko mēs prezentēsim nākamajā IKT vadītāju fórumā. Lielā mērā es domāju, ka nu, nekas kardināli jauns tur neparādīsies, balstīsimies uz EIF izstrādātājiem arhitektūras principiem, kas ir nu, izmantotas sadarbspējas nodrošināšanai visā Eiropā. Tālāk pēc šī novērtējuma tad attiecīgi tiks veikta paziņošana, prezentācija, un tad šajā IKT vadītāju fórumā tad faktiski tātad, nu, dalībnieki, jomu arhitekti arī tad varēs, nu, teiksim tā, izskatīt un arī tātad sniegt kaut kādas savas rekomendācijas, varbūt kaut kādām izmaiņām. Ja mēs runājam par izmaiņām, tad nu, lielā mērā tad, tam mēs arī izveidosim formālu procesu. Kā kolēģis jau minēja, tad būs forma, kur var rekomendēt izmaiņas. Tātad, nu, kā jau arī tam minēja, arhitektūra ir tāds dzīvojošs dokuments, un ja mēs redzam, ka viens jomas attīstība ietekmē arī otru jomu, tad noteikti šīs rekomendācijas var tikt sniegtas, un kā jau teicam, tad tam tiks izstrādāta noteikta forma, par ko mēs arī pastāstīsim nākamajā IKT vadītāju fórumā. Tātad joma arhitektūras visas būs visiem pieejamas, viņas tiks publicētas arhitektūras repozitorijā, tātad pašlaik viņas tiks publicētas varam tīmekļu vietnē, tur, kur ir paraugs un tur, kur arī ir metodiskās vadlīnijas, kā šo jomas arhitektūru aprakstīt, tātad visi varēs iepazīties. Jā. Un papildus vēl būtisks faktors ir pēdējais, ka ņemot vairāk, kad, kā jau minēju, arhitektūras dokuments ir tāds dzīvojošs dokuments, kā arī var tikt ierosināts izmaiņas. Gadījumā, ja šīs izmaiņas ir būtiskas, par būtiskām izmaiņām pieņemsim ir jauns IKT komponents, jauna funkcija, jauns pakalpojums, kas rodās mēķa arhitektūras izstrādes rezultātā. Tas nozīmē, ka atkārtoti ir jāiziet šis process, tātad jāaktualizē mēķa arhitektūra, jānosūta varam saskaņošanai, jāprezentē un tad jāpublicē vienotā vietā, lai visi tad var piekļūt šim dokumentam, redzēt un iepazīties. Runājot par nākamajiem soļiem joma arhitektūras izstrādē, tad tie ir
4 būtiski soļi. Pirmais tātad ir jomas galvenā arhitekta nominēšana. Tātad, nu, kā jau minējām, tas ir cilvēks, kas var sniegt atbalstu un atbildes. Gadījumā, ja ir starp jomu kaut kādi arhitektūras jautājumi, jo nu, valsts pārvalde, protams, kā viss lielums ir vienota arī no arhitektūras skata punkta un bieži vien ir šīs atkarības un pārējās lietas. Nākamais solis tātad būtu pierakstīties IKT vadītāju fórumu kalendārā, tātad kalendāru publicēsim. Kā jau minēju, šogad ir paredzēta vēl viena sesija, un tad nākamo gadu mēs plānojam, mēs runājam, ka tas varētu būt divreiz mēnesī, laikam aptuveni tā varētu tikt organizēts, ņemot vairāk, ka kopumā ir 17 arhitektūras, kas ir jāsaskaņo līdz jūnijam. Papildus arī mēs noteikti vēlamies piedāvāt savu atbalstu. Gadījumā, ja kāds, tātad, nu, kāds nesaprot metodiku vai kādam vienkārši reik palīdzību, tātad kā labāk pozicionēt to visu, tad nākamajā lapā būs mūsu kontakti, tad lūgums arī rakstīt. Mēs varam veidot kopējas darba seminārus, mēģināt modulēt arhitektūras, mēģināt paskatīties. Tātad, nu, lielā mērā mēs esam atvērti kā konsultatīvais metodiskais atbalsts. Līdz ar to, tad, ja ir kādas grūtības laipni, tad lūdzam rakstīt. Un pēdējais būtiskais faktors, tātad, kā jau tika prezentēts kādu laiku iepriekš, kad bija runa par arhitektūras pārvaldību, esošā arhitektūra, tātad mēs tā kā, nu, neprasam aprakstīt dokumentā, jo mums valstī ir sistēma virsis, kur tad šie dati par esošām sistēmām un citiem arhitektūras komponentiem tiek publicēti, tad lielā mērā, tad, nu, lai virzītos uz priekšu, arī jāpaskatās, vai šajā valsts līmeņa arhitektūras un arī IT pārvaldības rīkā dati ir savadīti. Jā, un šeit arī var redzēt mūsu kontaktus. Tātad šodien kolēģis prezentēja datu pārvaldību un koplietošanu. Tātad, ja kādi jautājumi, tad laipni var griezties pie viņa. Un pār arhitektūras izstrādes metodisku atbalstu, tad droši var griezties pie manis, pie Laura Lineberga vai Montes Balodes. Paldies! Jā, liels paldies, Rūta! Nu, es tomēr pēc ne tikai ievadu vārdus, bet šajā arhitektūras sadaļai tāda arī tādu pēcvārdu gribētu pateikt, ja, jo nu, šeit ir tādi būtiski, nu, būtiski priekšlikumi. Un pats galvenais, ka saprotam, ka nu, nākošajā reizē nu, arī šī procedūra un ir organizācija, kā Gats jau no sākuma teica, ja mēs varbūt kļūdījāmies ar to Teams saiti tur pašā priekšā, ja, ka tā organizācija būs mazliet citāda. Mēs noteikti sagaidām, ka vismaz šie te jomās nominētie jomu galvenie arhitekti visi piedalīsies klātienē, jo citādi mēs to procesu tā nevaram iedomāties. Vēl man ir jāapskaidro, Rūta pieminēja šo pārē. Kāpēc tas process, kas tika prezentēts, ir nosaukts par pārējais procesu, no, tīri juridiski mēs nevaram. Mēs nevaram vēl šajā brīdī pāriet uz to, ka formāli lietojam šādu jēdzienu šis arhitektu fórums. Ja, jo mums tiesiskajā regulējumā vienīgais nostiprinātais orgāns ir šis te IKT pārvaldības vadītāju fórums, tā viņš formāli saucās. Un tad tāpēc pagaidām, kamēr mums nav cita normatīvā regulējuma, mēs darbojamies šī regulējuma ietvaros, un tas, ko mēs daram attiecībā uz arhitektūru, mēs uzskatām, ka tas ir, nu, teiksim, nu, apakšgrupa, ja vai daram to mūsu šī IKT pārvaldības vadītāju fórumu ietvaros. Tikai tādā ziņā tas ir pagaidu regulējums, pagaidu kārtība. Tad, kad mēs tuvākajā laikā, es domāju, pusgadu laikā, atbilstoši mainīsim mūsu šos te IKT būvvaldes noteikumus un tajos paredzēsim, ja, tad saskaņošana attiecībā uz arhitektūrām. Tad ar izmaiņām šajos noteikumos mēs arī tad leģitimizēsim šo arhitektūras pārvaldības struktūru un pāriesim uz šo te pastāvīgo kārtību. Ja, bet tad
tad galvenais, ko es gribēju pateikt, jau nākamajā reizē, tad mēs organizēsimies tad mazliet citādi. Un pilnīgi noteikti aicināsim būt klātienē klāt visu jomu galveniem arhitektiem. Pārējie fóruma dalībnieki, protams, arī var piedalīties, ir aicināti piedalīties. Bet tad to mēs precizēsim. Es domāju, ka mēs paspēsim vēl decembrī nākošo sanāksmi jau jaunajā kārtībā, jaunajā formātā noorganizēt. Ir kāds jautājums tiešsaistē saņemts par informācijas ievada virsis. Pēc noklusējuma ir jāievada tikai valsts informācijas sistēmas, bet valstī ir simtiem sistēmu, kuras nav klasificētas kā valsts informācijas sistēmas. Tās it kā domātas iekšējai lietošanai. Kā jārīkojas ar tām? Kāds normatīvs to regulē? Jā, mēs esam... ar grozījumiem valsts informācijas sistēmu likumā jau tur šī likuma tvērums tika paplašināts, ieviešot arī jēdzienu institūciju sistēmas. Es ceru, ka es nekļūdos ar jēdzienu institūcijas informācijas sistēmas. Jā, un tad mēs sagaidām, ka arī tās tad tiek reģistrētas informācijas sistēmā virsis. Un, nu jā, jāsaka, ka iepriekš mēs kā šis te motivējošais, stimulējošais faktors vai priekšnoteikums izskatīšanai būvvaldē, ja bija tas, lai konkrētā būvvaldē izskatāmā sistēma, ja, kuras attīstība, lai reģistrētu, un ar to saistītās sistēmas ir reģistrētas virsī. Nu, tad tagad, nu, nākošais solis, tagad arī runājot pa jomas arhitektūrām, ja, tad tās jomas, kuras stādīs priekšā savus arhitektūras aprakstus, tad priekšnoteikums, ka esošās sistēmas ir reģistrētas sistēmā virsis. Citu jautājumu šobrīd nav. Tad uzskatīsim, ka šo arhitektūras jautājumu mēs esam izskatījuši un atliek jautājumi dažādi. Vai es zinu, ka Uģis Bisenieks bija pieteicies uz vienu jautājumu par dažādi vai saistībā ar e-adresi. Tad, un man otrs īsts jautājums par infrastruktūru, bet arī svarīgs. Jā, labdien. Par e-adresi vienu anonsu gribēju izdarīt, ņemot vērā, ka pēc drausmīgi ilgas saskaņošanas mēs beidzot esam tikuši līdz kabineta apstiprinātām attīstības ziņojumam, kurā e-adresē tiek plānota saziņas paplašināšana, nu, kas arī sākotnēji pirmās versijas regulējuma un risinājuma tika domāta, bet nerealizēta. Tad šobrīd valdībā šis ir tā kā jau apstiprināts, ka ejam tālāk paplašinām saziņu privātas sektorā. Tad, ja šobrīd e-adresi var izmantot tikai privātpersonas saziņā ar valsts pārvaldi, tad plānots pakāpeniski secīgi pa atsevišķām lietojumu grupām atvērt arī šo saziņu privāts. Nozīmē, ka komersanti varēs sazināties ar komersantiem, iedzīvotāji ar komersantiem un otrādi. Protams, tur būs nosacījumi un tas viss vēl ir jādizainē kā tieši, bet nu tas ir. Un kā pats pirmais notikums šajā paplašanāšanā ir elektroniskie rēķini. Nu šeit esat dzirdējuši, ka ir jau pieņemti grozījumi grāmatvedības likumā, kuri paredz, ka mēs valstī pārējām uz elektronisko rēķinu apriti. Un jau tūlīt pat no nākamā gada 1. janvāra šī e-rēķina aprite stājās spēkā saziņa, lai iesniegtu rēķinus publiskai pārvaldē, tad situācijā, kad komersants vai fiziska persona ir piegādātājs publiskajā pārvaldē, ja, tad vienalga pakalpojumiem precēm.
tad tas ir tas pirmais robeždatums. Un otrais robeždatums, 26. gada 1. janvāris, kurā jau ir paredzēts nodrošināt e-rēķinu apriti starp privātām personām. Te gan precizitātei jāpiebilst, ka e-adrese šai saziņai būs viens no trim kanāliem, tad nevienīgais kanāls, bet noteikti viens no. Tā kā šis bija tas, kas būtu vērts pateikt, jo šobrīd kā reiz līdz 6. decembrim ir e-adreses likuma grozījumi izlikt sabiedriskajai apspriešanai, līdz ar to, ja ir kaut kādi viedokļi, idejas, domas, noteikti varat jau sākt izpaust. Un tad pēc tam, pēc apspriešanas, tālāk ja mēs virzīsim uz starp iestāžu saskaņošanu jau tapā šo te grozījumu. Paldies visi! Jā, paldies, Uģi, jā, par šo informāciju. No manas puses ir arī, es negribētu to saukt par paziņojumu, bet svarīga informācija, ko mēs arī noteikti arī fiksēsim mūsu protokolā. Jā, mums, kā Gats jau pieminēja, mums ir saskaņošanā, diemžēl vēl nav pabeigts saskaņošanā valsts datu apstrādes mākoņa MK noteikumiem. Nu, šo noteikumu jēga pēc būtības, ja, tad mūsu valsts pārvaldes iestādēm ir tāda, ar šiem noteikumiem mēs vēršam uzmanību uz to, ka tagad, ja mēs tajos gadījumos, kad mēs gribam izmantot savus iekšējos valsts pārvaldes IKT infrastruktūras resursus, tad tajos gadījumos mēs varam izmantot ne tikai LVRTC, tas ir VESPC, ja izmantojot šo valsts elektronisko sakaru pakalpojumu centru, šo procedūru varam izmantot, ja tas pieteikums tiek saskaņots, ja, tad varam... Varam izmantot VESPC pakalpojums, LVRTC pakalpojums, tad... Un iekšlietu ministrijas informācijas centrs, ja, tas ir noteikts ar šiem... Ar šiem noteikumiem tur ir arī prasības nosaukts, ja, definēts, ko šiem pakalpojumu sniedzējiem jāievēro. Bet man ir jāuzsver, ka ar šiem noteikumiem nekādā gadījumā, ja, netiek ierobežota komerciāla pakalpojumu sniedzēja pakalpojumu izmantošana. Tad tie noteikumi attiecās uz situācijām, kad mēs kādu saimniecisku, kādu iemeslu dēļ, ka mums ir pamatojums kāda sadarbspējas ierobežojumi vai drošības ierobežojumi, kāda cita ierobežojumi, ka iestāde institūcija vai nozare kopumā, ja centralizēti, ja ir izvēlējusies izmantot šos te koplietošanas pakalpojumus, sniedzēju pakalpojumus. Tāpat ir iespēja izmantot, kad tas ir saimnieciski izdevīgi un piemēroti, ja, no visiem apsvērumiem, ja, tad ir iespējas izmantot arī komerciālo pakalpojumu sniedzēju pakalpojumus datu centru, ja, tad mākoņu datošanas jomās. Un, nu, jāsaka, nu, tieši šis aspekts šobrīd vēl ir, nu, ir apturējis noteikumu saskaņošanu, ja pret to iebilst Latvijas darba devēja konfederācija un likta par to, ka šos noteikumus var pārprast tajā ziņā, ka tie it kā aizliedzot, ja, aizliedzot komersantu pakalpojumu izmantošanu. Nu, tāpēc man ir pienākums arī šajā auditorijā uzsvērt to, ka tas tā nav. Un attiecībā tādus ierobežojumus šie noteikumi neuzliek, un mēs arī šobrīd apspriežām, un acīm redzot, no tuvākajā laikā tad publicēsim tādu vienkāršotu ceļa kārti lēmumu pieņemšanas schēmu, kā nozaru līmenī vai atsevišķu risinājumu līmenī vai atsevišķu iestāžu līmenī šāda veida lēmumus
pieņemt, balstoties uz nu, zemnieciskā izdevīguma, sadarbspējas nu, un drošības apsvērumiem. Jā, tad, paldies, tas ir tas paziņojums, kas man noteikti, ja, kas, par ko man bija jāinformē jūs un arī jālūdz. Ja attiecībā uz šo jautājumu, tas ir infrastruktūras koplietošanas pakalpojumu vai komersantu pakalpojumu izmantošanu vai izvēle starp tiem, ja jums ir jautājumi, tad lūdzu vēršaties ar tiem pie mums. Ja, un faktiski mēs esam gatavi šai diskusijai un arī varbūt no informācija no jums mums arī palīdzēs precizēt šīs te vadlīnijas šo te ceļa karti, ko mēs šobrīd mūsu kopā jātara ar Gunti un Tomu cenšamies formulēt. Jā, varbūt, jā, no, vai kādi vēl kādi noslēguma vārdi vai no Gata vai jātājumi. Nē, ja nē, tad mēs varam... Jā, es biju izgājis, tāpēc es varu, ka nebūs tagad labi. Tad es varu... Vai tu noslēdz labāk? Nu, tad es, jā, tad varu teikt, nu tagad arī nu, kolēģi, kas piedalās klātienē, viņiem ir tā priekšrocība, ka mums ir nu, kafijas pauzes vietā, ja tad kafijas, tad noslēgums ar kafiju un tur nelielām uzkodām, ja, kur mēs tad varam turpināt diskusiju, jo to klātienas diskusiju savā starpā, ja par šiem grūtiem arhitektūras jautājumiem, bet varbūt arī citiem, jā. Ja, tad liels paldies. Ne, jā, to es jau tā ļoti stingri pateicu. Nu jā, un attiec, varbūt tas, ko es nepateicu tik stingri, ka tas, ko tas process, tie turpmākie soļi, kas bija Rūtas prezentācijā, tas, kā mēs rīkosimies, mēs tomēr, lai par tiem tā stingri atgādinātu, mēs vismaz tām ministrijām, tām institūcijām, kuras ir atbildīgas par konkrētu jomu, arhitektūru, aprakstu izstrādi, tad nosūtīsim viņām konkrēti adresētas vēstules, kur teiksim, atgādināsim par šo procesu, atgādināsim par beigu termiņu, atgādināsim arī par šo lūgumu nominēt šo jomas galveno arhitektu kā kontaktpersonu, un arī, ka nu, ļoti konkrēti sagaidīsim, ka turpmāk šie arhitekti piedalīsies tajos IKT vadītāju fórumu sanāksmēs, kur tiks izskatīts arhitektūras, ja, piedalīsies klātienē, lai pārstāvētu savu jomu intereses. Ja, tad paldies ja, visiem, kas piedalījās attālināt.